Labvakar, cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājas. Lai gan ārā šī gada visaugstākās dienas, jeb šīs ziemas, bet mums studijā šeit ir silti un acim redzot arī silti, kā vienmēr mums šeit ies. Tātad, šodien kārtējais raidjums, gaismas pils un radio Merkurs ēterā. Man šodien būs Irena Saprovska Ramanta Jansone, kurš atbrauc ir no Indijas. Stāstīs, kā tur iet pa Indiju, bet pirms Indijas mums ir svarīgākas lietas vēl pa Indiju. Vispirms tas ir jautājums atkal par mūsu kā tautas izdzīvošanu, kurai vai neizdzīvotu tiek smadzenes grozītas, indētas, mācītas pavisam tās lietas, kas mums nebūtu jāmācās nepareizā virzienā. Nu, es gribu teikt, ka avīze DDD pagājušās nedēļas numurā, tas ir 4. Numurā šī gada, ir jauks raksts, kur Liena Apīna ir nointervējusi divas latviešu jaunās māmiņas, mammas, Elīnu Bogušu un Ievu Bērziņu. Un viņas ir tik precīzi atklājušas lietas būtību un situāciju par to, kā kultūra marksisti pārņem Latvijas skolas. Faktiski, es tagad nelasīšu par šo tēmu, mēs taisīsim veselu raidījumu. Es domāju, ka jaunedēļ šis raidījums būs nākošu otrdien. Bet, kas te ir, es vienkārši to virsrakstu, ka kultūra marksisti pārņem Latvijas skolas un ko no meiteņu izteicieniem šeit, nu, jauno māmiņu izteicieni. Ja vēlamies saprast, kā interesēs un ar kādu mērķi tiek īstenota satura reforma, tas ir par izglītību mūsu, to tad ir jāskatās un jāsaprot, kādas ir šo organizāciju intereses Latvijā. Jo tieši viņi, nevis Latvijas vecāki, šobrīd ir izglītības pasūtītāji, kas ieguvuši pārākumu cīņā par mūsu bērnu prātiem. Un lietas būtība ir tāda, ka tāpat kā veselības aizsardzības sistēma mūsu, tāpat kā daudzas citas sfēras, gan lauksmeniecība, gan ražošana, viss tiek privatizēts. Un tāpat kā aptiekas ir privātās un cenu ceļas, cik vajadzīgs un zina, kādas zāles mums jāpārdod, kādas nav jāpārdod, ja vajadzēs iepārdos tās, lai mūs ātrāk dabūtu zem zemes, un lai tikai pēc iespējas mēs lielāku peļņu dotu, arī šī izglītības sistēma ir pārvērsta par privātu peļņa savotu, tāpat kā visas bankas un visas cirks, kas pie mums šeit notiek, un notiek arī gan medicīnas privatizācija, gan izglītības privatizācija. Ar ko tas beigsies? Tas beigsies, ka mēs būsim galīgi iedzīti sprukās, pazemē, bez kādām tiesībām, ko rīkot un teikt, un šie sorosītu darboņi Latvijā, šeit pie mums. 1. Martā, tas ir parīts, pēc svētdien jau būs pagājis, ministra kabinets spriedīšot par šīm izglītības saucamām reformām. Šī sakarībā Anta Rudzīte ir uzrakstījusi rakstu, viņa gan šodien ir mazliet apslimusi, tāpēc Andis Balts paņēma viņas uzrakstīto tekstu, ko viņa gribēja kā paziņojumu šeit pirms šīs ministru kabinetas sanāksmes mums izstāstīt, paziņot, un Andis Balts nolasīs to rakstu, ko Anta Rudzīte uzrakstīs, nebūs garš, minūtes 10, tas ir faktiski tā kā paziņojums, tā kā aicinājums, tā kā mums arī apskaidrībai. Un nākošajā nedēļā es ceru, ka ar Antu Rudzīti un šīm jaukajām meitenēm, Elīnu Bogušu un Ievu Bērziņu, jaunām latviešu meitenēm, māmiņām, kurām ar sāp un uztrauc jautājums, kā tad mēs tiksim izglītoti un kurš noteiks, kas mūsu skolās būs un kas pārņems Latvijas skolas. Tikai ar vienu mērķi pārvērst mūs par darba tirgumu noderīgām skrūvītēm, par sīkām zivtiņām, kuras var komandēt, kuras var likt noteikumus, kuriem var tikai pirms tam viss smadzenes visiem jāsačakarē, jāiestāsta, ka tas ir tas pareizais ceļš, un tad mēs tālu tiksim. Tad varbūt mūsu skolās ar sāks šaut pa 10, 15, 20 skolniekiem, bijušie skolnieki un vēl visādi brīnumi, līdz kam mēs vēl neesam nonākuši. Bet drīz jau, ja tā turpināsim, tad tas nebūs nekāds brīnums. Un tagad es Andim Baltam došu vārdu pirms mūsu raidījuma ar Ramantu Jansonu un Irenu Saprovsku un lūdzu Andi, nolasī Antas Rudzītes šo
tekstu, un tad runāsim tālāk, lūdzu. Jā, nu, tas raidījums, tas teksts nav uz 10 minūtēm, būs īsāks, kāds 5, es to tas sākšu. Tātad nosaukums ir Sper kāja drošāk latvieti. Sabiedrības uzmanības centra pat laba un izglītības reforma. Taču izrādās, ka, lai šī reforma patiešām atbilst tautas interesēm un vajadzībām, sabiedrībai aktīvi jāiesaistās reformu procesā. Tā ir demokrātiskās sabiedrības nepieciešama un arī priekšrocība. Tauta ir jāpanāk, lai vāra pilda tās vajadzības, un vajadzības skolās netrūkst. Pat pirmā mērķa problēma – kādu cilvēku gribam audzināt, kāds grib redzēt mūsu jauniešus un jauniešus. Izglītības likuma 21. pantā gan tas ir pietiekami skaidri pateikts. Pedagogu pienākums ir audzināt krietnus, godprātīgus, atbildīgus cilvēkus. Latvijas patriotus stiprināt piederību Latvijas republikai. Nes kā tas gadījās, bet ministru kabinets sadomē paroteļāties ar Saeimu, spēlējot paslēpes un šo likumu prasību paslēpt, gatavojoties apstiprināt izglītības ministrijas projektā izstrādātos izglītības standarta projekts. Aplūkosim, kā izskatās Latvijas un pasaules vēstures mācību priekšmetu pamatizglītības standarta projektā. Pēdiņās mācību priekšmetu Latvijas un pasaules vēsturi. Mērķis ir sekmēt izglītojumās kā demokrātiskās un pilsoniskās sabiedrības locekļu identitātes daudzpusīga attīstība, izzinot Latvijas, Eiropas un pasaules vēstures procesus. Kur pazudus likuma noteiktā Latvijas patriota audzināšana? Izcilais latviešu pedagogs Kronvalda Acis savus tautas vēsturi dēvē par vienu no dzidrākiem tēvzemes mīlestības audzināšanas avotiem. Tēvzemes mīlestība dod dziļāko jēgu un pareizāko virzienu visai izglītības gaitai. Bez šādas audzināšanas nav iedomājama tautas nākotne. No aizvērstus līdz mūsdienām visa tēvzemes vēsture ir pamat dziļām pārdomām un izjūtām. Vēstures gājumā tauta ir izvirzījusi daudz dižu cilvēku, kas sabiedrību veduši pretī gara gaismai un krietniem tikumiem. Piedāvājot jauno mācību saturu, Valsts izglītības satura centra, darba grupa Guntara Catlaka vadībā turpina tradīciju ignorēt likumā prasīto tēvzemes mīlestības audzināšanu. To spilgti ilustrē vēstures mācīšanai izvirzītais mērķis. Mācot vēsturi, mērķis ir veidot vēsturisko apziņu, tādējādi faktu zināšanas saglabā būtisku nozīmi, tomēr tas nav pašmērķis. 18. Gada novembrī proklamētā Latvijas valsts ir izveidota, lai garantētu latviešu nācijas, tās valodas un kultūras pastāvēšanu attīstību caur gadsimtiem. Tā tam būtu. Taču bažas rada mūsu valsts izglītības sistēma, kur ar mērķiem, standartiem, programmām un dažādiem mācību līdzekļiem tālējoši ir ieprogrammējis jauno paauču mankurtismu. Īpatni doma ir izteicis Latvijas universitātes pasniedzējs Gvido Straube. Nedrīkst ignorēt, ka atrodamies Eiropas Savienībā un izlikties, ka Eiropas Savienībā un ieciklēties lokālajā vēsturē, padarot jauniešu izpratni par vēsturi nemodernu un vecmodīgu. Šķiet, ka ar svešām idejām tādējādi cenšas nomākt latviešu tautas garu, lai latvietis kļūtu nekas cits kā pasaules klaidons bez savas zemes svētības. Nedrīkst aizmirst, ka latvietim pieder šī zeme, un viņš ir šī zemes sargs un kultūras veidotājs. Valsts izglītības centrs laužot pastāvīgo izglītības sistēmu nopietni apdraudējumu rada tieši latviskas un patriotiskas audzināšanas iespējām. Tiek pazemināt latviešu valodas, tas ir valsts valodas status, no galvenā mācību priekšmetā pārcelt svešvalodu grupā. Pamat izglītība, standarts sasniedzamo rezultātu daļā, vēstures kā mācību priekšmetu nav. Tā ir integrēta sociālajā zinībās, taču tajās nav pat skārta Latvijas valstiskumam vitāli svarīgi iedzieni – brīvības cīņas, satversme, okupācija, kolonizācija, rusifikācija, nacionāla atmoda, latviešu tautas tradīcijas. Toties minēta aizgūma no citām tautu kultūrām. Valentīna dienas, Helovīna, Masliņicis un tā tālāk. Literatūra ir pievienota mākslām. Dziedāšana šo latviešu tautas spēku avotu un tradīciju arī mācību plānā neatradīsim. Apšaubams ir arī piedāvājums nenoteikt mācību stundu skaitu nedēļas ietvaros katrā mācību priekšmetā, bet noteiktu izglītības posmā 3 gados. Līdz ar to var sanākt, ka mainot skolu, skolēns var kādu mācību priekšmetu vispār neapgūt. Izglītības centrs informē, ka aplūkotais mācības satura un pieejas piedāvājums ir 300 ekspertu izglītības jomas speciālistu darba rezultāts. Varbūt ir laiks atcerēties demokrātiju. Tautas pienākums ir panākt, lai vara pilda tautas gribu. Nobeigumā plūdoņa uzruna latvietim par Latviju. Tā tava zeme, tava valsts, ko pats tu gūsi cīņā garā. Tu vienīgais tais sargs un balsts, tās liktenes guļ tavā varā.
Cienījamie pilsoņi, tautieši un Latviju draugi. Latvijas izglītības nākotne, tātad mūsu un mūsu bērnu nākotne, ir atkarīga no mūsu visu aktīvas piedalīšanās un atbalsts šiem ļoti svarīgiem latviskās izglītības un identitātes procesam. Pedagoģisko zinātņu doktoru Anta Rudzīti. Labi, Andi, paldies tev un paldies Antai Rudzītei, kuru mēs ceram, ka es sagaidīšu iekš kādas nākošās radio pārraides Merkūrā šeit gaismas pilī un ceru, ka mēs šīs lietas pārunāsim stipri detalizētāk, stipri smalkāk un tiksim pie skaidrības, kas, kāpēc un kāpēc mēs esam tik tālu nonākuši un kas tiek darīts. Kā es jau tev teicu, kā es teicu jau raidījuma sākumā pašā, ka mūsu izglītības sistēma tiek prihvatizēta šo pasaules vareno lielo interesēs, lai mēs kļūtu par paklausīgām skrūvītēm, saprastu viņu pavēles, kā mums jārīkojas katrā situācijā, kas notiksies, un nu, lai mēs būtu paklausīgi kalpi, paklausīgi vergi, skrūvītes lielajā pasaules rūpniecības sistēmā. Diemžēl, Irene, kā tu domā, tā īs apkopojot šo... Es vienkārši gribētu runāt labdien. Jā, neizvērsīsim tagad. Latvijā, ja? Jā, bet par šo te tēmu pasaka dažos teikumos vienkārši savu spriedumu. Tad ne, sāksim. Man ir pieredze šajā jautājumā jā, ar Catlaku, kurš ir Guntars Catlaks, valsts izglītības satura centra vadītājs, kurš ir arī Soros valdes loceklis. Tas ir Sorosa fonda, ja? Jā, un es piedalījos apmēram 3 mēnešu garumā, kad ministra kabinets bija uzlicis viņiem par pienākumu radīt tikumības, teiksim, ne jau likumu, bet... Jā, un tur vajadzēja ietilpt kādiem 7, 8 vai cik tur tikumiem. Nu, viņi ir radīti, bet kāda bija man pieredze, ka es sēdēju pie tā galda, es tajā laikā nezināju, ka Catlaks ir Soros valdes loceklis. Es atnesu brastiņa apkopoto tikumu dainas. Un viņam tur bija viss absolūti, gan visi tikumi, gan blakus tikumi, gan, var sakot, pilnīgs, absolūti, 100% ideāli veikts darbs. 3 mēneši es skatījos, kā viņi murgo. Es atnesu Catlakam nolikt kopiju galdā no tās grāmatas. Viņš pagrūda to malā. 3 mēneši viņiem maksāja pa to naudu. Un kādas tikums viņi ielika? Viņi ielika tikums, kuriem nav, viņiem nav saistība ar mūsu kultūru. Nav tautas dziesmas par šo tēmu. Irene, tās tautas dziesmas ir tautas dziesmas, bet es domāju, ka viņi, diemžēl, vai neatšķir, vai negrib atšķirt, kas ir tikumība un tiklība. Un viņi jauc šos lietas kopā un runā par vienu, runā par otru. Pa tiklību viņi vispār nerunāja. Gāja runa pa tikumiem. Tu izklausi, ko es tev gribu teikt. Un tu var iedomāties, ka saliek tādas un tagad paskaties. Ja man tapa vēlā grāmata Latvijas dvēseles satversim tikuma dziesmas, ko es sastādīju no šīs ļoti biezās brastiņa grāmatas, kā tādu izlasi. Un es viņu palaidu tautā. Kāpēc? Nevar bērnam mācīt mājās, bērndārzā, skolā kaut kādu tikumu. Vienkārši tu nedari to. Ieklausies tautas dziesmā, nesunīt kājām spērt, ne guntiņu pagalīt. Cik ļoti plašs jēdziens, cik ļoti plašs veidziens, un kā viņš skan Latvija dvēselē. Viņš taču, viņš ieprogrammējās bērnā jau no bērnības. Mums nav ne vecākiem šīs zināšanas, jo mūsu kultūra netiek mācīt. Ir kristīgā ētika, kura pilnīgi neatbilst. Ne mūsu ētikai, ne tikumiem, ne morālē, nekam. Un mūsu dzīves ziņa, kaut arī tagad ir ietverta satversmē, viņa netiek praktizēta. Viņiem no viņas ir bail. Viņiem nevajag šos tikumīgos cilvēks. Jo ļoti interesanti man pateica viens cilvēks par 10 baušļiem. Kādiem mežoņiem ir iedot tie 10 baušļi? Tev nebūs savu nokaut. Latviets kāv tikai cūku. Un kādā sakarā mums vajadzētu tādas baušļas?
Un, un te nebūs citas sievai to, nu, kaut ko pārdarīt, ja tu jau zini, ko, Jūri, tev nav jāstāst. Nu, respektīvi, latvietim tas nav vajadzīgs. Latvietim ir nerātnās dainas, bet es viņas esmu izšķirstījis no A līdz Z, un viņas, es tev pateikšu, apliecina to, ka mūsu tauta nav bijuši puritāņi, bet viņi arī šo lietu prata darīt īstā brīdī, īstā laikā un skaisti. Tiešām skaisti. Un, un mācēja pasmaidīt par daudz ko. Tagad runājot par Catlaku un par to, ko viņi dara. Ļoti interesanti, tikko kā Delfos bija, kā minimizēt Sorosītu un citu ārvalstu aģentu tīklu destruktīvo ietekmi uz Latvijas Republikas politisko sistēmu. Es domāju, ka vienkārši sūdaini koki iztriekt ārā. Jo ātrāk, jo labāk. Tu domā tā, ļauj man nolasīt šito, es visu nelasīšu. Labi, labi. Tikai gabaliņu. Dēļ tā saucamo Sorosītu, ideoloģijas piekritēja ilgstošas antisabiedriskās un pretvalstiskās darbības Latvijā, kas ir izraisījusi un turpina izraisīt smagas seks, tai skaitā demografisko katastrofu, un dēļ Sorosītu plāniem intensificēt savu darbību ar viltu uzspiešot Latvijas sabiedrībai galēji postošas un nāvējošas parādības, aktuāls ir jautājums par Sorosītu un citu ārvalstu aģentu tīklu ietekmes minimizēšanu žurnalistikā, izglītības jomā, kultūras sfērā, valsts pārvaldē un visā Latvijas politikas sistēmā kopumā. Lai gan tā saucamie Sorosīti ir galvenā un acīmredzamā ārzemju aģentūras politekonomiskā grupa, kura vienlaicīgi ir saistīta gan ar ASV spēcstruktūrām, gan ar Lielbritānijas spēcstruktūrām, gan ar Skandināvijas valstu spēcstruktūrām, tā nav vienīgā. Es pat tālāk nelasīšu. Es tev pateikšu tā, es redzu savu zemi, ka mums ir kā, es te lasīju grieķu mitoloģiju par Kadmu, ja, kur ir stāsts par pūģu zobiem, kas aug no zemes pēkšņārā. Mums pēc šīs viltas atmodas, mums visa zeme piesēt ar šiem pūķu zobiem. Un vajadzīgā brīdī viņi tikai izlien ārā, un patiesībā viņu vienīgais mērķis ir graut latvietību, latviešu tautas kultūru, latvietību, latvisko dzīvesziņu un latvieti kā tādu. Un te, šajā vienā teikumā, tā tad no kurienes tas nāk? No Amerikas, no Anglijas, no Skandināvijas. Un es vēl pateikšu, mani darīšana bija ar Krievu vēdantiem, arī viņi šeit nav zaudējuši cerības mūs garīgi apmaut. Nav zaudējuši cerības. Tā kā mums ar šo jautājumu jātiek galā, mums ir ļoti sarežģīta situācija, nemazāk sarežģīta kā 18. Gadā, kad veidojas Latvijas valsts. Bet, Jūri, tagad ieklausies, es visu laiku saku, ja mums pašiem nebūs spēka pacelt savu kultūru kā karogu, savu savas laikriti, savas tradīcijas, par ko mēs jau te daudzkārt esam runājuši, viņi mūs izsmērēs gar sienu. Ireni, viņi mūs jau smērē pa visām sienām, pa kurām vien viņiem iegribas. Jo, kā es esmu daudzkārt to teicis, vispirms ir jāgrib, pēc tam ir jāzina kā. Un trešais, tad ir vajadzīgs tas spēks, par ko tu nu patās runāji. Mums nav ne gribēšana, ne zināšana, ne arī vairs tas spēks. Dzīvais spēks tiek katru dienu mazināts un izdzīts, tā teikt, piespiedu emigrācijā, lai nopelnītu sev maizes iztiku un varētu samaksāt pa dzīvokli pa māju, lai kādu bankakli neprihvatizētu un neiepārdot pēc tam kādam iebraucējam vai strādniekam vai kādam no ārpasaules klaidonim, jeb šiem iebrucējam, kā mēs saucam tos mūsu. Es tev saku pūģi zobi. Nu, labi. Un nevajag tik ar plašu viņus izsminēt. Tie ir pūģi zobi. Nu, bet daudz cilvēku nesaprot, ka tie ir pūķi zobi, jo Valdis Štēns runāja par vispirms par pūķa septiņām galvām. Visas partijas ir, godīgi sakot, viena pūķa septiņas galvas. Tagad tas ir pareizi, tā ir. Jā, tātad tie zobi ir katrā būs. Partijas ir partijas, bet jā. Te ir masoni. Te ir Sorosīti, kā tu redzi, ja? Te ir homoseksuāļi, jā. Te ir, ak Dievs,
cik puķiem varētu būt zobi, es nezinu. Daudz, cik daudz. Trīs ir. Tā kā haizivi un krokodili. Es tāpēc iedomājos, nu, mazliet tā humoru piebilst, ka ja Kremlim ir zaļie vīriņi, tad no rietumiem nāk iekšā zili rozā vīriņi. Jā. Un vēl sliktāki. Un sieviņas. Jā. Melnie bruņinieki un ar krustiem. Es tev un... tikai gribu pateikt, ka mums ir interesants tāds Ojārs Roda, kuram ir 99 balda zirgi. Un man ir jau sen viņa Ojārs Roda tautskola. 99 baltie zirgi. Latvijas universitāte 2017. Gadā viņš laikam drukāja, jo viņam prasīja. Tad ļoti interesanti, ko veicina globalizācija, viņš raksta. Narkomānija, tajā skaitā smēķēšana, alkoholismu, viendzimuma seksuālās attiecības, laulības noniecināšana, ģimenes institūtu noniecināšana, farmācija un pārtikas piedevu ražošana, patēriņu, pornogrāfija, seksu un erotikas pārmērīga propagandu, prostitūcija, vardarbību, dīdienību, vispār nihilismu, radošumu graušanu. Tad viņš kopsavilkumam raksta, globalizācija virza tirgus interesi. Šekels tikai. Nevis rūpes par cilvēktiesībām, tautotiesībām, kultūras vai mākslas vērtībām, universālām patiesībām vai ko citu. To ir teicis Andrejs Veisbergs, viņš citē. Globalizācija ir privatizējusi izglītību. Tā gādā izglītības pieskaņošanas sevis uzturēšanai un attīstībai Bernārs Sordētoj teicis. Lūk, bet labāk nepateiksim. Mums garāk nemaz nevajag runāt, bet tad paskatīsimies, kāds ir Latvijas ideālais mērķis, vai par Latvijas nākotni domājot, nebūtu jāsāk ar to. Tātad viņš te Herdermi ir, viņš Konstantīni Raudi un min, es to visu neminēšu. Tātad izglītības uzdevums. Paskatīsimies. Te ir palīdzēt apzināties dotumus spējas, te viņš arī, kas to ir teicis, palīdzēt apzināties dzīves jēgu, to ir Raudīju teicis, ja? Uzturēt ticību idejām, spēju uztvert ideālās vērtības un radīt iespējas tās pildīt, apmierināt patiesības tieksmi, dot orientāciju pasaulē un tad atklājot un vedot cilvēku sakarā, ar augstākām cilvēciskām vērtībām, nevis ar kādas reliģijas, ētiku vai morāli. Un augstākās vērtības ir mūsu dainās. Viņas ir augstas patiesi. Tagad paskatīsimies no mūsu skolas izglītības koncepcijas. Viņš runā par savu skolu. Es tikai minēšu to, ko es esmu atzīmējis. Jāzina un jāprot tautas tradīcijas. Es neplūdīšu plašumā, te var lasīt bez gala, ja? Kā palīdzot bērnam atklāt un uzturēt savas individuālās dzīves jēgu? Caur tautas tradīciju kopšanu, tikumu attīstīšanu, darba tikumu strādājot. Es biju pie viņa skolā, un tas ir apbrīnojami, ka viņam vienā klasē mācās visu klašu audzētņi, ka viņam ir stelles, ka viņam ir māla darbnīca, ka viņam ir, viņi arī klusumu augstu vērtē un meditāciju, rituāls. Tātad mums ir paraugs, un mēs varam taisīt filiāls pēc šī principa viss Latvija, 99 latviskās dzīvesziņas skolas. 99 baltie zirgi. Mēs to varam darīt, bet pajautā tagad tiem latviešiem, ar kuriem tu runās turlīt pa mikrofonu, vai viņi to darīs? Varbūt, ka viņi apmierina tas, kā viņi dzīvo. Un mēs vienkārši uzbāžamies. Viņiem nevajag varbūt nemaz to mūsu tradicionālo kultūru. Viņiem pietiek ar mūzu un ar visām ar svešiem arhetipiem. Jā, Tora, Talmuda un Bībele jaunajā derībā, tikai atceries, ka Tora un Talmuds ir vergtura rokas grāmata, un jaunā derība, Bībele, ko mums šeit māca un uzspiež, jau cenšas jau skolnieciņam sešgadīgu ved uz baznīcu un cenšas iestāstīt. To es arī gribu atzīmēt pa šo tēmu, ka tagad mums te uz Ameriku vedīs tos bērniņus, kas ir bērnu namos, redzēt, šeit viņiem ir slikta dzīve un tur viņi tiks kulturālā vidē, tur viņi izglītosies, mācīsies angļu valodu, paskatīs Ameriku, jā. Nu tas, ka izmantos, neizmantos, bet vai tu zini, kas organizē visu šo te apmā. Sorosīti.
Nē, baznīca, kristīgā baznīca, organizē aizvest tur. Nu, bet kas bija lielākie pedofīli? Paši. Jā, tie paši mācītāji visi, kuriem jā. Celibāts pie sievietes netiek, un tā ko viņam atliek, mazi puisi. Talmudā ir rakstīts, ka drīz tā klāt guļ piegulēt meiteni, kurai ir 3 gadi un 1 diena. Nu, redz, cik vajag jauki. Zināt, no kurienes aug saknes, vai mūsu dainās varētu būt pat nerātnajās, jā. Kaut vai viena daina par tik netikumīgu lietu. Jā, tikai jāapsola, ka tā kā viņa paaugsies, tad viņš viņu paņems par vienu no sievām. Man zini, ko par vienu no sievām, jā, viņa tautas tais šādā veidā, viņiem 100 sievas zāla manam, nu un tais Eiropas tauta, man jā. Tēvs teica, vācieši, baltie ebreji, jā. Nu žīd prasts sakot. Jā, viņu sēkli jāiesēj. Jā. Es tev vēl gribu minēt, ļoti interesanti arī Delfos bija par Stambulas konvenciju, jā. Un tieši par to, tiem pūģi zobiem, Mārcis Bendiks, viņš it kā neitrāli rakst, viņš it kā grozās, tas it kā grozās, bet viņš bija šķēlēm padomnieks, es biju Latvijas izlasē orientēšanās sportā, man bija treneris, Mārtiņš Kuplais, kas tagad bija Brīdabas muzejā direktors daudz skatas. Mēs pirmo reizi, man bija 14 gadi, braucām pārgājienā, 10 dienu pārgājienā uz Latgales. Pēc tam viņi nocēla un ielika Andri Krauzi, pedofīlu. Viņam grupā bija 17 puikas. Un tu zinot, viņi taisījās braukt uz Gruziju, viņš iesauc iekšā puišeli un saka tā, es zinu, ka tev bija smadzeņas atricinājums, novelc biksītes, parādi savu pincīti, ja tu parādīsi, tad tu brauks uz turien, nu kurš puika negrib? Novelk biksītes, parādi. Es atvedu no savas skolas, no 5. klases, es nezināju to visu. Es nezināju, man pasauli apvērsās, ka es uzzināju, divas puikas izspēkoja viņas. Kā tu var iedomāties, kas viņu ielika, un vēlāk viņu bija grūtā tiesas lēmuma, knapi viņu nocēla no šī amata, viņi visur iefiltrējās skolās, visur, kur tā ir programma, un tas pats ir ar priesteriem. Es zinu cilvēku, ar ko izdarījās viens ļoti augsts kārts priesteris Latvijā katoļi. Ja? Saproti, viņi te to veica kā projektu, un tagad, kad godīgi sakot, ir tik daudz mums to pūķa zobi, Platons jau teica, visvairāk cilvēkus, kas apvieno netikums. Netikums, jo paskaties, krieviem sāģis, latviešiem viensēts, viņš ir pašpietiekams. Jā. Ja? Krieviem, lietuviešiem arī sāģis atvainojos, bet latviešiem viensēts. Indiāņi arī varēja dzīvot paši pa sev. Tāpēc es teikšu, mums ir gan savs tikums jākopš pēc tautu dziesmām, gan savu svinamie laiki, un mums ir jākop savu tradicionālā kultūru. Tas ir mans galvārds šobrīd, jo es gribētu ļoti, lai Ramants šodien pastāst par braucienu uz Indiju. Viņam ir ļoti vērtīgs labi, stāsts. Labi, paldies, Irēni, tev un Andim. Un mēs atkal Radio Merkurs ēter atpakaļ. Un tagad man viesosīja Ramants Jansons un vēl divas jaukas dāmas, kuras arī dziedāšot. Ramants arī varbūt, ka padziedās mums kaut ko pa starpumu, bet Ramants stāstīs, kā tad viņam gāja veselu mēnesi Indijā. Nu, Ramants, es sveicināts. Namastē. Nu, sāc stāstīt, kā tad tev tur gāja? Om burbu svahā, tāt savitur varēņam, bargo devas jādīmahī, dio jona pračodajam. Om burbu svahā, tāt savitur varēņam, Bargo devas jādīmahī, dio jona pračodajam. Nu, ko, Indijā bija plus 30 grādi, un šeit gadrīz minus 30 grādi. Ļoti un, labi. Un, kā saka, 60 grādu starpība. Jā. Nu, tu varat iedomāties, kā tad ir, kad ierodās no turienes, un te pēkšņi jāklimatizējas. Tas ir rūdīšanās pamats. Nu, protams. Augstā karstā, jā. Kontrasts. Bet mūsu tauta ir rūdīta tauta, un viņa ir stipra tauta, un mēs esam gaismas nesēja tauta, saules tauta, un šo sauli gribās, lai arī, bet faktiski saule spīd tagad katru dienu, tā kā var teikt, es esmu atvedis sauli tomēr drusku
no Indijas, kaut arī, nu, pavēsts ir, bet tas nekas, varbūt, kad arī labi, lai mums labāka raža būtu nākoši gan, un paši mēs būtu tīrāki un skaistāki vējš, lai izpūš ārā mums tās negatīvās un ļaunās domas un sliktās, jā. Nu, ko gribas to Indijas mieru, kas tomēr iedomājieties pilnas ielas mašīnām, jā, un nav nekāda niknuma vienam uz otru, un visi mierīgi, nosvērti, brauc, neaizskarot viens otru. Ramant, mēs šodien taisni braucot ar mašīnu par Rīgas ielām pārunājam, ka mums ir vismaz 1000, ja ne 2000 tur to satiksmes noteikumu pantu. A Indijā nesot vispār tādas satiksmes noteikumi. Viņi braucot tiesības pirmam braukti tam, kam skaļāk ir tā automobiļa taure, vai ne? Un, jo tā mašīna lielāka. Jo, nu, saprot, ka zilons nāk, nu, tad viņam jāpadod ceļu, nevar taču kaut kādu tur velosipēdu, jeb sīks bet gariņš. Bet arī padomā, ka vēl tur govs pa vidu ir un sunīts un kaķīts jā. Un visi dzīvi paliek, neviens jā. Netiek nobraukts. Cilvēki vēl iet starp mašīnām šitā un jā, tā. Jā, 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 skaidrs. Un neviens nevienu neaizbrauc vai nenobrauc. Redzi. Ātrums ir lēns, bet ļoti uzmanīgs. Ne, ātrums ir lēns, bet mazs. Mašīnas lēni kustās. Un saproti, avāriju tikpat kā nav. Un redz, tātad, ja gribam samazināt mēs Latviju avāriju skaitu, tad vispār visi šie satiksmes noteikumi, kuras tie pāris tūkstoši panti ir jāizmet, miskas te jāsadedzina, ja? Kā es saku, trīs punkti drīkst būt. Latvijā brauc pa ielas labo pusi, nu, lai kāds neiedomās tev pretī braukt un teikt, ka nu, viņiem šoferis sēž labajā pusē. Jā, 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 jā. Nu, viņiem ir no angļu laikiem, jā, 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 tā. Otrs pants ir tas, ka, kā tur bija, sargā labo bortu. Tas nozīmē, ka tas, kurš ir labajā pusē, tas brauc vispirms, un tas, kas ir, pēc tam, kad tas aizbrauc, brauc nākošais, vai ne? Nu, un Nu, trešo punktu jāsāk vismaz domāt. Nu, tas, ka nedrīkst braukt virsū cilvēkam, kaķim, sunim, es domāju, ka to nevajag turties punktos, bet mums jau te nedrīkst. Viņam tas ir likums pats par sevi, saprotams. Elementāri tas pat nav jānosaka likumos. Jā, elementāri cilvēki saprot tādu elementāru jā, lietu, bet mums laikam nesaprot. Un tāpēc, ka mums ir tie pāris tūkstoši punkti, ja satiks notikums, tāpēc mums tās avārijas tik daudz ir un braukt. Jā, nu redzi, jāsamazina iedzīvotājs skaits mums ir. Es ceru, ka Indijā neviens neuztraucās, ka tur ir gandrīz miljārds iedzīvotāji, ja? Un mierīgi viss dzīvo. Un vairojās. Un galvenais, ko es gribu pateikt, ka nav tā ļaunuma, kas mums brīžam viens uz otru un metamies virsū, braucot arī mašīnās, ja? Izlēc ārā pēkšņi no mašīnas skrien virsū, tev tur spoguli sasit vai vēl kaut ko. Tā naida nav tur Indijā, kaut arī viņi ir miljons, bet viņi nav tik naidīgi viens pret otru. Miljārds, nevis miljons. No labi, vienā pilsētā, teiksim, miljons, ja? Bet viņi savie, viņi tev tur nemetās virsū, tur nelamājās, tur visādiem vārdiem neapsaukā, ja? Savroti, nu, es nezinu, kas, vai pārtika varbūt ietekmē saule, varbūt ir vairāk. Tas arī cilvēkus tomēr nav tik depresīvi tie cilvēki kā mums, kad mums ir maz saules, ja, nāvs, pašnāvība ir mazāk un tā tālāk. Vai cikot D3 vitamīns viņiem pietiek, ja? Nu, tas viņiem pietiek. Okeāns arī bija labs, mēs peldējām Bengālijas līcī un bija ļoti jauki. Tie viļņi bija tādi vienreizēji sāļi un labi un attīri vienā mirklī, kā saka. Vai cikot, tu esi atgriezies kā no jauna piedzimis? Nu, es tā varētu teikt, jā. Nu, grūti vēl to aprast, kad ir vēs, bet, nu, ko es varu teikt, cilvēki ļoti labestīgi, bija konference par kultūru, ICCS jau sesto reizi, es esmu Indijā un piektā konference es piedalījos no sešām, tātad es varu teikt, ka es jutos starp saviem, no 31 valsts bija pārstāvji, mēs bijām Delī arī pie ārlietu ministres uz sarunu, Un stāstījām par savu kultūru, un viņai interesējās arī par latviešu valodu, kas ir īstenībā sanskrits. Un līdz ar to viņai bija, viņa teica, ka tieši Latvijā vēl ir tā īstā valoda, kas, no kuras ir nācis tas sanskrits, kas viņam skaitās dievu valoda. Nu, tas pat, nu, prūšu jau ir svešāka. Bet latgaļu valoda ir tieši, kas ir ļoti latgaļu valoda, ir tieši, kur tūkstoši vārdi vēl ir. Mums pilnīgi sakrīt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 skaitļi, ja? Pilnīgi identiski, ja?
Dahevas ir dievs, dahena ir daina, ja? Kirvis ir cirvis, ja? Tur ir ļoti daudz vārdi, kas ir pilnīgi identiski, un tas ir vairāk, to ir mūsu pat latvieši pētījuši, un pat to ir grāmata pat jā. Uzrakstīta, ja, kur man tas ir man ir divas grāmatas mājās, aprakstīts. Taisni pa šo tēmu. Tā par to ir runa, un tāpēc tā tieši tā ārlietu ministri bijusi Latvijā. Un viņi ir pārliecinājusies pati, ka vēl skan šī dzīvā valoda, viņi dzīvi, viņiem tas nav vairs dzīvi, bet viņi to valodu uzskata, ka tā ir dieva valoda. Un viņi arī mūsu uzņem faktiski kā tāds dieva pārstāvis, kas vēl ir dzīvi un nes šo senatni, šo, jā, to visu, to dziesmas dainas, jā, kas nes šo seno zināšanu vēl, kas viņu tur godā. Viņi to tur tāpēc, ka viņiem ir bijis kaut kas tur no Himalajiem, un tā viņi to tur vēl kā svētumi iedomājies. Ja mēs viņā runājam, un mēs vairs to neapzināmies īstenībā. Ramanta, es domāju, ka jāierosina, lai Indija mūs Latviju paņem par vienu no Indijas par štatiem. Par to jau arī bīroda. un veic aizsardzību pret visiem tiem, kas mums dar pāri. Un par to bija arī runa. Un viņi atbalstīs mums šī jautājumā. To es varu pateikt. Un kā viņi pret Sorosu un visām šitām tie mums naidīgiem grāmatām un vispār, jo kādu viņi attiecina? No, tur ir tā gudrība, kur viņi nepieņem neko svešu. Viņi uzskata to, ka, teiksim, tas, kas jau viņiem ir dots, tas ir svēts, un to nedrīkst nekādām ietekmēm, ne grozīt, ne tūkstošiem gadu. Viņi to glabā kā svētumu, visas tās mantras, ko mēs viņiem kādreiz esam atnezuši tās zināšanas, jogu un visu pārējo, viņi to uzskata kā svētumu, ko nedrīkst vispār nemaz mainīt. Mainīt nedrīkst. Tas nav nekas. Hinduisti vēl pie tam ziedo ļoti šīm garīgām lietām. Viņiem ir pat tādi, kas bez naudas to dara, jā. Viņi uzskata, ka tas ir svēts pienākums brīvprātīgajā, jā. Ļoti daudz brīvprātīgajā mums palīdzēja, visur gāja līdz un visos jautājumos praktiski palīdzēja mums. Gan nokārtot, kur dzīvot, gan ēdināšana, gan viss. Un konferences praktiski mums nebija jāmaksā par konferenci, jo viņi uzskatīja, ka mēs varam būt tā. Kā godi viesi, jā. Nu, tāda ir attieksme. Un es domāju, ka brīžam mēs te šeit dzīvodami nenovērtējam savējos, kas tiešām nestu šo garagaismu, jā, tā kā Irēna vai, teiksim, citu, ka mēs pat viņus visādi mēģinām tur pazemot un noniecināt un nonīcināt, jā. Ir jau dziesma, kas par to saka, vienalga man, jā, bet es vienalga darīšu to, kas man jādara, un jūs varat tur visādi darīties. Ja bet... būtu man. Ramanda, bet tu dziedi, es, kas tu esi? Jā, esmu kas jā, es esmu. Dieviņu zina, laima zina, kas bijām, kas būsim. Un nevar traucēt otram cilvēkam. Jo, redzi, tie, kam ir vara, un viņi to varu izmanto ļaunprātīgi par naudu, vienalga jums būs jāatbild, ne jau mūsu priekšā, tautas priekšā, bet kad jūs nonāksiet tur, un kad jums uzprasīs, a, ko tu esi darījis tautas labā, kāpēc tu neizdarīji, ka tev bija iespējas, a, tu tieši otrādi iznīcināji visu to, o, tad, ko tu pateiksi viņai Dieva priekšā, kāpēc tu tā rīkojies, un kur tava vieta pēc tam būs, kad ar tevi tā izrīkosies, kā tu ar savu tautu izrīkojies. Tad būs interesanti. Vot tad būs interesanti, ka tu Dievu priekšā nostāsies un runāsi, kāpēc tu nodevi visus mūsu senču svētumus, visus mūsu senču gudrības, ka tu viņas iznīcināt gribēji. Vot tad būs tas jautājums, par ko tu to darīji, kas par to, ka tev samaksāja grašu šekeļus. Soros. Soros tev maksāja. Vot tad tu atbildēsi. Un tā tev nebūs viegli atbildēt, kāpēc tu to darīji un kādēļ tu to darīji. Nu, padomājiet vēl tie līk cepures, kas šodien iet un savu tautu grib turēt zem tupeles. Padomājiet, vai jūs to varu, esat ieguvuši godīgi, vai jūs viņu izmantojat godīgi ar sirdsapziņu, ja jūs esat tie, kas ir nodevēji un būsiet tādi vienmēr un visur. Svešu varu kalpi, jā, un es gribu novēlēt, lai tomēr tas godaprāts būtu augstāks par visu.
Un ja šī goda prāta nav, labāk ej malā un nesmērējies un savu dvēseli nesabojā, jo tev ir uzdevums savu dvēseli glābt. Ja tu to nevari izdarīt, ja tev nav šī iespēja, nu tad atkāpies no amata. Bet tautai nedrīkst darīt pāri. Tie viņš bija, Dievs palika, Dievam gudris padomiņš. Dievs kokiem ir lapas deva, Dievs vārpiņas tīrumā. Un mums vēl ir dzīve zeme, tā dziesma, ko tu dzied, ar koku saknēm caurvīt šī zeme. Tuksnesī nekas vairs neaug. Tur, kur parādās tie tirgotāji, tur ir vienmēr tuksnes, viņi viss noplicina. Jā, vēl viena lieta, ko es gribēju tomēr Ramanta pateikt, ja? Tagad viņi patreiz veic pētījums par mūsu floru faunu, visu pa Eiropas naudu, un veic pētījums, šodien bija raidījums zemes kadas, viss zemes vērtības, man tas liekas ļoti aizdomīgi, patiesībā tautu iznīcina, šitās zināšanas viņiem vajag, nu, pieņemsim mums nemateriālais kultūras centrs, mūsu tradīciju, dzīves ziņa, negrib ietvert likumā. Pasaules laikrīt. Viņiem nevajag. Viņiem vajag prasmes zeķi sāt, to dar, visu koklē un nezin ko. Bet tur, kur Dievs laima māra, Dievs pasarga. Tas nozīmē, ka tie pūķa zobi ir Latvijā sasēdināti visi galvenos krēslos un pilnīgi nobloķējuši, lai nekur, tā kā anti zelta zirgā, ka tie kraukļi stāva baltiem cimdiem apkārt un saka, kā tikai viņi nesadzird, kā tikai jūs dzirdējāt, tur bija kāds troksnes, kā tikai nepamožās salcerīt. Lūk, kas notiek. Bet mēs pamodīsimies, jo tas, ka nāk kosmiskā diena, tas nav mans plāns, tas ir visuma likums. Jā, tas būs. Un visuma likums ir tik tālu jau aizgājis, kad mēs aizbraucām uz šo konferenci. Un mums bija pārstāvi no Kolumbijas priekšām, un viņi paskatījās mūsu lielvārdas jostu. Praktiski viņi redzēja tās zīmes, kas ir lielvārdas jostā. Un viņi paskatījās uz mums, viņi saka, bet jūs taču esat tie, kas tagad pasaulē tieši šodien nesīs šo jauno gaismu. Ja? Jo ir laiks tagad pienācis, kad jūsu tauta, to dara jau īstenībā, ja? Un viņi to pateica man. Es biju izbrīnīts, jo praktiski tas jau saskana to, kas mums agrāk tika teikts, ka mūsu jostā ir ierakstīts Rasma Rozīte, ja? Viņi teica, ka mēs esam pirmie, kas atnāca uz šīs saulē, uz šīs planētas, un pēdējie arī aiziesim no šīs saules un šīs planētas. Un tas ir ierakstīts lielvārds jostā praktiski. Tātad to, ko Irēna arī teica, ka katrs gribēs būt latviets, un īstenībā tas jau notiek. Katrs gribēs būt latviets, arī tas, kurš blakus Jā. Nav stāvējis. Tieši tā. Tas ir vienreiz. Un Rainis arī pateica savā laikā, latviešiem ir sena reliģija, kurai jātur pa pasaules jauno reliģiju. Bet viņš tikai nerunāja par reliģiju. Viņš teica, pietiks ar reliģijām, jā. Jo daudzām tautām tas kultūras... Tas zināšanas. Mums ir senas zināšanas, ko mēs nesīsim visai pasaulē. Tā bija tāda... Kultūra ir augstāk par reliģiju, kas viņai tik uzspiest. Mums reliģija nav jāatdala no kultūras. Viss savas laikritī mums riņķo gadskārtas ritumā. Viss Dievs laima māra, visi arhetī pūsiņš, metenis, mārtiņš, viss mums tur ir. Viss svinamie laiki. Tātad visa mūsu kultūras poguļojās saules laikritī. Bet sakiet, cienīmie klāt, šai kontekstā, ko jūs teikt par tādu teicienu, ka taisnība ir jābūt ar zobiem? Dzels laikmetā noteikti. Tas nozīmē, ka mēs nedrīkstam taisnību padarīt par nepatiesību. Jo saproti, tie, kas ir pie varas, viņi visu laiku melo. Viņi nerunā patiesību. Un viņi tur visu tautu faktiski melos. Radio, tur jau ir tā nelaime. Viņi baidās no patiesības, no gaismas viņi baidās. Viņi grib mūs verdzībā turēt. Tur jau ir tā nelaime. Tu runāji par Amerikas indiāņiem, kad tu sastapies ar viņiem tur. Jā. Nu, jā. Un viņi tiešām pateica to, ko es tev tagad pateicu, kad viņi redz, ka mūsu laiks ir pienācis pašreiz, un ka mēs nesam šo gara gaismu pasaulē. Mēs uzturam šo pasauli faktiski.
tas ir mūsu uzdevums. Jā, bet es tev pateikšu tā, es tulkoju vienas pēdiņās izredzētas tautas raksts, un tad es gribu pateikt, ka mūsu tauta ir nākusi, lai vairotu harmoniju, un viņiem ir, viņu pamatprincipos ir dihotomija. Tas ir pretmets harmonijai. Un, ja viņi sevi nosaukšu pa izredzēto tautu, tad tas ir tikai kosmiskās naktas laikā, ka viņi ir šie, krieviski saka, Černobog, šī melnā dieva vēstneši uz zemes. Tas ir tāpat kā visam ir pretstati. Patiesība, meli, balts, melns, jā. 9, 6, lūk, te jau ir tas. Kas ir laidis, ko Dievs ir laidis arī. Viņš ne tikai ir gaismu laidis, viņš arī tumsu laida. Ja viņš Dievs ir, viņam jābūt arī pretstatam, ja ne, Dievam pašam. Tātad, ja, tāpēc es kristiešiem arī saku, kas tad to sātanu laida galu galā, ja ne pats Dievs. Pa to nerunāsim. Bet vai labāk neskanāt, teiksim, visiem saprotam, radītājs un ārdītājs. Tad nebūtu strīdreliģiski. Šīva, jā. Tāds šīva ir. Jā. Bet man, es esmu redzējis, ka runājot ar cilvēkiem, daudz vienkāršāk ir saprast dažādu ticību un dažādu no bērniem iemācīt, teiksim, pat, nu, kā saka, zombē pat ir. Taču, nu, katoļu ticība, es uzskatu brīžiem, ir, es redzēju cilvēku, kur ir akli vienkārši garīgi. Ja? Tad, lūk, kad runā par radītāju, viņi daudz ko vairāk saprot, ka tas saistība ar dabu ir. Un ārdītājs, tā kā jūs teicāt, tieši tāpat tāpēc. Varbūt, ka to vajag izmantot kādreiz strīdos kaut kāds, kur var gūt piekritējis. Ir jau bijuši gadījumi, kad jāiet ar ienaidnieku kopā kādu periodu, ja, lai mēs panāktu kaut kādu uzvaru, vai, ja, tad tā ir gudrība, es uzskatu, ja mēs zinām, kāpēc mums tas ir jādara. Ja? Jā, vien nenodot galvenos principus. Tieši tā, bet paliekam pie saviem mērķiem. Nē, vai ne? Pēdējais dzelzs laikmets, tas ir pārbaudas laiks cilvēcei. Viņa ir dzelzs laikmetā, sudraba, bronzas laikmetā, viņa ir mācīta. Viņa ir bijusi dievadziņa. Un pēdējais laikmets ir pārbaudas laiks. To es tik ilgi mācījies. Jā, un nepavēlt Zaratustra teica, katru mirkli tev jānostājas gaismas pusē. Lūk, te ir pārbaudījums, kas nostājas un kas nenostājas. Tātad tiek sašķirots pelāvs no graudiem. Jā. Un nākotnē ies, protams, graudu un pelāvs, viņas paliks kā pelāvs. Šeit, ja mēs runājam tikai pa materiālo pasauli, bet, ka runā pa graudiem un pelāvām, tad ir jārunā arī par garīgo pasauli. Jo tikai garīgā pasaulē tik izlemts, kurš ir grauds un kurš ir pelev. Tā tas ir. Vairāk par Indiju laikam vajadzētu mums tomēr paklausīties šodien. Kaut ko nedzirdēt, jā. Mēs turpinām savu raidījumu Gaismas pils un pārunājam šeit mūsu problēmas. Nu, lai mūsu problēmas mēs izprast labāk, protams, Ramans Jansons bija aizbraucis līdz Indijai. Ramāns, kas tā bija pa konferences, kurā tu piedalies tā, tu nepateici, mēs sapratām, ka konferences, tur bija pa smalkām lietām runāja, pastāst mazliet, kas tā bija pa konferences, kāpēc tu brauc tur, un, protams, pa to Indiju pēc tam arī vēl stāsti lūdzu. Šī konference ICCS, tā ir kultūras konference, kas, kurā pārstāv, nu, praktiski visas pasaules vēl saglabājušās tautas, Šoreiz bija citreiz 50 tautas atbraucas konferences, citreiz 31, tur gan no Āfrikas, gan no Malaizijas tur bija, gan no Butānas citreiz, un ļoti daudz tautības. Pat bija tādi, pat no Irānas bija atbraukuši. Nu, varētu teikt, ka viņi pārstāv persiešu kultūru, jā. Un tas ir diezgan interesanti, jo... Tur ir savi rituāli, kas ir saglabājušies, uguns rituāli tika no rītiem rādīti. Un mēs arī veidojām savu rituālu ar lielvārdas jostu, ar uguni, un tas uzrunā cilvēkus, jo tā ir senatnes elpa, un visi piedalās tajos rituālos. Un Latvijas... Mēs kā Latvijas pārstāvi līdz ar to arī parādam, ka mēs nākam ar savu tautas dziesmu, savu senču zināšanām, ar lielvārds jost, un tas uzrunā. Tas uzrunā cilvēku izjūto, un šoreiz arī tas, es uzskatu, ka mums izdevās apvienot, iedomājieties, visas tautas stāv aplī, un mūsu lielvārds jost
no rokas rokā, ja? Vienojošs tāds spēks, ja? Un tad brīdī mēs dziedājam sajāja bramaņa augstajā kalnā, ja? Tas ir iespaidīgi. Vai viņiem par mūsu tautas dziesmām ir kas priekšās un ko viņi saka? Es varu pateikt, ka viņi jūt un redz gandrīz vai ar tādām iekšējām vibrācijām. Viņi izjūt mūsu tautas dziesmu ļoti labi. Teiksim, kad es dziedu bēdu, man lielu bēdu, un sevišķi piedziedājumu ramtai, ramtai, radirid rīdi, ja? Es varu teikt, ka tā jau ir kā himna viņiem tagad, mūsu himna tur ir... Viņi raksta mobilajos telefonos, televīzijā ieraksti. Es aizbraucu tagad, kad no konferences prom, un es biju jau stabulītes spēlējis, un es spēlēju šādu melodiju. Nospēlēju šo melodiju. Man ierakstīja vienkārši mobilajā telefonā to, ko es nospēlēju. Tagad es aizbraucu uz Bengāliju, tur, kā saka, uz to līdzi. Viņi saka, zvaigzne ir atbraukusi pie mums. Visi indieši jau ir redzējuši, labas atsauksmes jau. Visi jau zina, paņem tik to stabulīti līdzi, tagad mēs gribam to stabulīti dzirdēt, tur tāds saiets viņiem. Un skolā arī es tur spēlēju, bērni tur bija maziņi tādi, viņi tur, un interesanti bija tas, ka skola ir tāda, kur nāk visi bērni, tur nav svarīgi kādā kastā tu esi vai kā, un viņiem ir skolā tik labi tā apmācība, ka viņi atnāk mājā un māca saviem vecākiem to, ko viņiem iemāca skolā. Teiksim, kā var bērns pateikt, lai tu izbeidz dzert, ja? Viņu iemāca to skolā, un viņš vecākiem māca, ka nedrīkst dzert, nedrīkst smēķēt. To bērns māca vecākiem. Lūk, kā tagad ir. Tur Indijā jau tas jautājums nostādīts. Mums pamēģina skolā, no skolas aiziet un pateikt kaut ko vecākiem tādi, ja? Bet tas man liekas interesants, starp citu. Jā. Tu vari iedomāties, bērni māca vecākus. kā būtu, ko darīt? Bet man, teiksim, interesē, kā izpaužās tas, kad tomēr tas, vismaz mums šeit izplatīta informācija par to attieksmi pret meitenēm, par to principā fiziska iznīcināšanai. Kā tas ir īstenībā? Nu, to es nezinu, jo tāds jautājums tur netika apspriests. Es uzskatu, ja jau ministre ir sieviete, tad tomēr tās sievietes tiek godāts. Nu, jā, bet mums ļoti bieži tās par tam dedzināšanām, tam bezjēdzīgu trūlu, vai tas ir kaut kāda kasta, vai tas ir es vispār Indijā? Es tādu neesmu lietu vispār sastaps tur Indijā. Mums var izplatīt informāciju. Nu, varbūt nepaties, jo varbūt kaut kur, kaut ko džungļos var būt, bet nu ne jau ikdienā tas notiek. Runa bija par pilsētām tieši. Nē. Tu zini kaut ko dacīt par to? Nu, saka arī Indija un Elle, vai Elle un Indija, tā jau saka, bet īstenībā ir jau, redzi, tā garīgā puse Indijai, un ir varbūt arī tā otra puse, ko mēs īsti nezinām, bet es neesmu saskāries ar šiem jautājumiem, es faktiski zinu tikai par to garīgo pusi, jā, jo es saprotu, ka, jo man viens, pirmo reizi, kad es ierados Indijā, man viens pienāca klāt, Un viņš redzēja, ka viņš nejauši it kā bija atnācis uz to konferenci. Un viņš pienāca man klāt un teica, es nesapratu, kāpēc man šeit bija jāierodās vispār. Viņam kāds spēks lika atnākt uz šo konferenci un noskatīties mūsu priekšnesumu, kad mēs runājām par to, kā pasauli laistu, caur dziesmām mēs to izskaidrojām, ka šī pasaulē nonākot mums ir jāpriecājās, jādod prieks arī citiem, ja, un to mēs visu caur dziesmām parādījām. Un tā, ka viņš to visu bija redzējis, viņš pienāca klāt, viņš teica, es tikai tagad sapratu, kāpēc man bija jānāk, man bija jāredz jūs,
un viņš mums uzdāvināja tādus krišņus auglīšus divus, Darim un man. Un teica, laba cilvēka rokās tas dos spēku, ļauna cilvēka rokās viņš var iznīcināt ar to auglīti. Un tas arī bija kaut kas, tas bija ļoti simboliski. Un viņš teica beigās, nedomājiet, ka viss ir tik skaisti Indijā, ja? Ka viss ir tā uz tiešām tik labi kā šeit. Ja? Bet viņš to tā dziļi un ar dziļu jēgu un domu pateica, ka ne viss Indijā ir tik labi. Bet nu vai Latvijā arī es varētu teikt, ka viss ir labi? Protams, ka ne. Bet nevar būt, kad jums iznāk saskarsme tomēr ar Indijas, tā teiksim, kulturālāko, garīgi izglītotāko daļu. Varbūt, ka tā, vai tā, un kāda tā daļa ir lielākā, mazākā? Un kā varētu to konstatēt, teiksim, vispār, vai tas, vai šī garīgā izpausme, viņi spēja ietekmēt, teiksim, arī visu to Indijas kopējo cilvēku masu un attiecību uz Latviju, ko mēs runājam pirmie. Tie, kas organizē šo te konferenci, ja, nu, tā ir augstākā, garīgākā artīstenībā, kas Indijā ir, vai ne? Tur ir gan skolotāji garīgi, ja tur ir... Kāpēc viņi organizē vispār to konferenci? Kādi bija viņa mērķi? Pastāst mums klausītājiem. Mērķis ir glābt pasaules kultūras nesēju tautas. Un arī studēt tās, lai apmaiņa notiek, lai aizsardzība būtu šīm tautām arī. Tātad šī tāda apvienība, kas sargā to, kas vēl ir palicis pasaulē, nu, kaut savām tradīcijām, kultūras tautām, jā. Arī sargā, arī materiāli paredzēt. Arī materiāli. Arī materiāli. Arī materiāli. Jo, saprotiet, viņi sūta savus bērnus pat Anglijā, tur, teiksim, uz augstskolām, lai būtu labas izglītības. Jā. Arī Sanskrita universitātes ir lētas, mūs jau var braukt mācīties par lētu naudu iegūt. Štēnam piedāvāja universitāte pasniedzēja gadu garumā, ka viņš tur var. Un, nu, protams, tās algas nav viņiem lielas tam pasniedzējiem, ja? Bet tas skaitās kā arī brīvprātības, jā, un goda. Un arī studenti var tur braukt un iegūt grādus juridisti cik tiskajos jurisdikcijā, jā, kā viņi sauc. Un iegūt tiešām labas izglītības tur var. Jā. Un tur arī māca sanskritu, tur māca arī, teiksim, jogu, tur māca tādas garīgas lietas, kas pasaulē būtu nestu to garīgo gaismu. Raman, tur ir arī viens gals ir pozitīvais, ir arī negatīvais. Šodien nu, mums nav mērķis par to negatīvo runāt. Es domāju arī, ka tas nebūtu tas mērķis. Jo es braucu tieši ar mērķi izjust to garīgumu. Es varbūt pat neskatījos uz to, kas tur ir netīrs, piesārņots, tas ir viss, jā. Tur būtu ar ekoloģiju jāstrādā un tā tālāk, bet tas viņiem pašiem jādara. Mēs taču nevaram viņiem to pateikt un mainiet savu domāšanu, taču beidzot, jūs tur pat būtu dziedat un pat par Krišnām un visu, bet kā jūs dzīvojat? Mēs taču nevaram viņiem to pārmest. Marcikot, Ramant, es sapratu, ka tā konference bija organizēta, lai apvienotu un dalītos tautu pieredzē, jā, kā tautām cīnīties ar šiem globalizatoriem. O, ja būtu viena, tieši tā. Pasaulē viena, tā teikt, ne tauta, bet viens liels pūlis, kas būs kaislauķis šiem te lielajiem globalizētājiem, ja, šiem velna sātana pielūdzējiem. Un tāpēc šī organizācija darbojās, lai glābtu tieši šīs tautas un aizsargātu viņas no šiem te globalizatoriem. Jo tiešām tas ir milzīgs. Tur starp citu kristieši nepiedalās. Musulmaņi arī nepiedalās šīnī konferencē, bet tieši etniskās kultūras nesēji piedalās, kas nāk ar savu pagātni un stāsta par to, un runa ir, kā saglabāt to visu, kā to visu pasargāt no tās tiešām globalizācijas, kā tu saki. Tā ir galvenā doma un ICS organizācijas uzdevums, tas ir galvenais, tāpēc tiek pieņemts ekoloģiskas programmas tur, kā aizsargāt ne tikai ekoloģiju, bet arī cilvēku to ekoloģiju, to garīgo, ko viņi nes sevī, vai ne? Dvēselisko, vai ne? Pasaules uzskatu. Atkal naudu pret garu. Tieši tā. Un tā cīņa nemetīga.
Bet ja gars zaudē to virs, tad viss pazūd. Jā. Tad arī iet bojā visa materiālā pasaule, ja nav garīgā. Visu raudzību, kā saka. Tā ir. Un materiālā pasaule bieži neaptver to, cik viņi cieši saistīja. Viņi nespēja to aptvert, jā. Mēs turpinām. Raidījumā runāt nu, par to pašu Indiju. Kā tur bija? Cik ilgi tu tur bija vispār? Mēnesi gan rīz es sapratu, jā? Nu, es biju mēnesi, no sākuma mēs ielidojām Deli, bija 12 grādi tikai silts, un mēs staigājām būtībā metelīšos, jo nebija neko daudz siltāks, un nakts bija pat 5 grādi naktī. Jā, nu, pēc tam, kad jau ar vilcienu mēs braucām uz Mumbai, tad jau bija siltāks, jau juta, kad nu, jau dienvidi tuvojās. Nu, tad jau izbaudījām arī siltākas dienas, apmeklējām to Saules muzeju dabā, kas ir, un viss tur tas lietas, kas saistās ar viņu zinātni, ko viņi pētījuši vēl pirms tiem zinātniekiem, kas pasaulē ļoti pazīstami, viņiem izrādās tas jau ir diezgan pat ātrāk ir izpētīts, un viss Saules sistēmu viņi ir izpētījuši agrāk. Tā kā, nu jā, tur ir laikam mūsēja tā saucamie leti, kas ir gājuši no Himalajiem un nesuši tās zināšanas Indijā, ko viņi vēl tagad diezgan labi tur godā. Teiksim, tas pats sanskrits, tās pašas mantras, jā, Gayatras mantra, ko es nodziedāju, tā ir mantra saulē, ko Sanskrita universitāte atzina kā viena no spēcīgākajām mantrām, kas attīri vidi un cilvēku dvēseles arī. Tā kā tāds pētniecības darbs arī viņam tiek veikts. Un interesanti, protams, ir, kad visa tā gaisotne, kad mēs piedalījāmies konferencē, visa tāda, kad tu izjūti, ka tie cilvēki ir uz viena viļņa, uz viena tāda lidojuma, var teikt, nav ļaunuma, visi tik labi saprotās. Nu, valoda it kā ir tā angļu valoda, ja? Bet tas tā izjūta ir tik vienreizē, ja tu tur kaut vienreiz esi bijis, tu atkal gribi šo izjūtu sajust. Un tas ir tiešām patīkam, ka tāda cilvēka pasaulē ir. Un mēs kā brāļi, kā māsas tur satiekamies, tiešām izjūta, tā ir, nav vienkārši tāda tukša runāšana, bet tā izjūta ir tāda, ja? Ka tu savējos esi saticis, sava līmeņa, garīgā līmeņa cilvēkus. No 31 valsts piedalījās, jā. Bet ko jūs sakiet par mūsdienu un šodienas kontekstā attiecībā uz rērihiešiem, kāds jums ir viedoklis? Nu, rērihieši, redz, var teikt, ka viņi nedarbojās tā, kā tas rēriks bija kādreiz, varbūt, to domājis, jā. Tad jau vairs nav rērihieši? Nu, praktiski jau. Tur nekā nav no tā vairs palicis. Tā arī bija domājis, bet gribēja dzirdēt apstāt. Nē, nu tā tas ir, jo no kur tam mēs redzam viņu darbību īstenībā, nekur. Ja viņi tur Himalajos būtu varbūt sēdējuši, meditējuši, varbūt tas būtu daudz labāk. Jo tās gleznes jau, kas pat arī Indijā ir, kur es biju Mumbajā, bija izstādīts Rēriha gleznes, viņas vēl tagad tiek tur cienītas un godātas. Un tās gleznes pat enerģētiski, ka tu pieklāt, tur jūti to Himalaja elpu, ja, ka nāk no tās gleznes pilnīgi enerģētiski. Arī, tu, tās arī spēcīgs, un viņš jau ne tikai gleznoja, viņš komponists bija, vai ne, un arī, jo arī parasti šie radošie cilvēki, viņi vispusīgi, viņi nav vienkārši vienā nozarē, ja, ka tu dari, bet viņi visās jomās ir vispusīgi. Viņi radoši, un tā enerģija nāk no kosmosa caur viņiem, un viņi to izsaka caur sevi. Vai jums ir izdevies būt Himalajos? Nu, es taisni biju tagad Himalajos Sikimā. Es domāju, tieši to izjust, ko aprakstījis gan gleznās. Jā, jā, jā. Iedomājies tā. Sikimā mēs bijām. Tā ir tāda aizliegta zona, kur īstenībā nelaiž iekšā tā, ja tu, bet lidostā mēs uzreiz piegājām klāt, tur bija tāds, kur izrakstīja mums vīzas tās saucamās pa bezmaksas. Un mēs varējām iebraukt Sikimā. Un tad 4 no rīta mēs cēlāmies, jo skatījāmies, ka būs saulēkts, ka nebūs migla un to visu varēs redzēt. Un visi burtiski ar taksīšiem un mašīnām un motocikletiem brauca uz augstāko vietu Himalajos, kas tur ir Sikimā, un mēs vērojam saulēktu. Nu, tas bija notikums. Iedomājies, sabrauc mašīnas un visi skrien
uz to kalnu galu un tagad skatās, kā tā saulīte nāks un rotāsies. Un tas ir bija piedzīvojums, jā. Es tāpēc to prasu, ka es to piedzīvojuši, es esmu gan bijis citur, Britu Kolumbijā. Jā. Un arī tieši tāpat tās 6:00 no rīta saulīte un caur apakšā mākoņi. Un mēs devāmies cauri, un es to sajūtu bezgalīgo to spirkumu. Jā, jā. Nevar izstāstīt. To nevar izstāstīt. Jā. Un tas tiešām vienreizēji sajūta tā ir. Un iedomājies, tu esi virs mākoņiem, un no sākuma tu nesaproti, vai tur ir mākoņi, vai tur ir sniegs, vai kas. Un tā, ka tā gaismi ņaust, redzi, ka mākoņi ir zem tevis. Jā, un tur tie augstākie kalni, kas tur ir vēl tālāk, jā, un pa labi mums bija no rokas, tur sniegoti viss. Tie kalni. Mums tur maz bija tas sniegs, bet tur tālāk varēja redzēt, ka tie sniegotie kalni, un tad mēs gaidījām, ka tieši pret to sniegu tā saulīte sāks jau atspīdēt, un tad mēs zinājām, ka tūlīt jau nāks tā saulēra, un ļoti labs, taisnīgi skaidrs bija rīts, kas ir retums starp citu sikimā, un mēs varējām vērot to saulēku, tiešām tas bija, un ātri, viņi tā ātri, tā kā, teiksim, dažas minūtes, un jau viņi bija ārā tā. Saule faktiski bija iznirus sārā. Ir interesanti tā lieta, kad, teiksim, dziļokajos padomu laikos, kad Rērija Glēznes tikai deva to priekšstādi tikai, tad man likās ļoti jocīgi, ka es Indijas tajā izjūtās, jā. Bet Tagore, ko es lasīju, apbindarināts, man aizved it kā uz Eiropu caur Indiju. Jā, jā, ļoti īpatnēs kontrasts man tas likās, tas man atmiņā palicis ir. Nu, Tagore jau vispār, man mamma dievināja Tagore vispār, viņa dziedāja viņa dziesmas un arī dzeju skaitīja Tagores, jo tas ir tiešām ļoti, ļoti, ļoti dziļi izjusts gaismas nesējs, var teikt, vai ne tikai Indijai, bet visai pasaulē es uzskatu, jo arī Elza Radziņa, mūsu izcilāka aktris, Tagore dievināja, un viņa teica, ja man nebija lomas, es skaitīju Tagores dzeju un veidoju Tagores vakars, un tie bija vienreiz apmeklēti un bagātīgi, nu tā dzeju uzrunāja tautu, arī mūsu tautu, protams, ja mums kaut kāda saikne ir garīgā. Tam ir liela nozīme tam, kāds ir tūkojums bijis, jo došiņ, ka orģināla valoda, tas ir kaut kas daudz spēcīgāks. Un vīja vētra, cik atbrauc uz... Dejotāja tieši, jā. Jā, dejotāja, kas dejoja gan indiešu dejas, gan latviešu dejas, un viņa atcerās visus savus iepriekšējos mūžus, viņa, kad aizbrauc uz Grieķiju, tur, kur uz to salu, kur viņa vienreiz aizbrauc, un viņai tā kā plīvurs nokrit, un viņa atcerējās, ko viņa tur ir darījusi, kā viņa tur ir dejojusi. Viņa saka, es kā aizbrauc uz to vietu, es atjaunojos. Man viss šūnas atjaunojas, un es atkal varu dejot, un es atkal varu dzīvot. Un viņa atcerās visus iepriekšējos mūžus, kur viņa arī ir bijis tieši dejotāji, gan Indijā, gan Grieķijā, gan Romā. Tieši šo sakrālo dejotāju viņa. Var pajautāt, tu mazliet tādu jocīgu jautājumu, bet Bengālijas jūras līdzes un Līgas jūras līdzes. Kāds ir tā atšķirības, jo abas jūras un abi ūdeņi ir milzīgi un izraisa tādu mužības sajūtu, vai bišķis? Es varu pateikt, ka Bengālijas jūras līdzes ir sāļāks un lielāk viļņi tur ir. Un siltāks ūdens, protams, arī. Un jā, tur vēl tie rāpotie krabīši, diezgan palieli bija. Tas tā interesanti, jā. Un daudz arī, diemžēl, redzējām lielos bruņurupuķus, kas ir aizgājuši bojā. Viņi tur, laikam, atstāja tās solas un pēc tam viņi iet bojā. Galvapagu? Jā, lielie, jā. Tas skats bija tāds diezgan jocīgs, atklāt sakot, jā. Nu tā, un tā Indija vienmēr, kad es aizbraucu, ir savādāk. Tomēr kaut kas atkal jauns, kaut kas interesants. Uzrunājā. Un šoreiz es jūtu, ka tieši ļoti daudz mums kontaktu, vairāk tādi intereses kontakti bija, garīgi kontakti cilvēkiem. Viņi aicināja pie sevim uz mājām, tur vēl apspriedāmies, izrunājām vēl, kas mums kopīgs ar viņiem un kā mēs varētu sadarboties. Un viņiem tiešām tas izraisa intereses. Ja tu atceries, tad turēdāka konference bija, visvairāk bija atbraukuši tieši no Indijas. Jā, apmēram viņi izjūt cilvēki. Tiešām mūsu kaut kādu kopīgo. Pirmo reizi, kad es ierados Indijā, bija tāds lakšmanis. Lakšmī tas ir laima, jā? Laima, lakšmī, jā? Viņam uzvārds bija lakšmanis un laimnes, jā? Un tad viņš teica tā,
jūs esat tie, viņš no sākuma bija nikns tāds uz mums, nemaz negribēja redzēt baltie cilvēki, vai tas taču ļauns, kaut kas ir iebīgs un okupanti un tā tālāk. Kad mēs nodziedājam bēdu, man lielu bēdu, viņi skatījās uz mums tā aizdomīgi autobusā, mēs braucām, un ka izkāpām ārā, tad viņi apkāpa mūs un teica, bet jūs taču esat mūsu brāļi. Viss ļaunums momentā pazud. Tikai viena dziesma vajadzēja nodziedāt, un tas tiešām vieno. Un tad viņš teica, jūs atjaunojāt to tiltu, kas bija sagrauts. Jūs atkal atjaunojāt šo tiltu, kas tad mūsu tautām bija sagrauts. Nu, šī misija, ko mēs darām, es domāju, ka viņa turpinās, un atkal mēs apzināmies to, cik pasauli tomēr ir vienota, ja? Cik mūsu senās tautas ir vienotas, ja? Jo kaut kāds pamats garīgais mums ir bijis kādreiz kopīgs, ko mēs esam laika gaitā it kā uz Indiju tik aiznes šis garīgās lietas, un viņu vērtība ir tiešām tā, ka viņi, lai arī viņu modifikācija ir taisījuši, un daudz lietas varbūt pārveidojuši. Jā, uzslāņojumi ir ļoti daudz. Ļoti daudz. Viņi paši saka tie priesteri, ka saglabāts tīrā veidā ir ļoti maz, bet viņi ir saglabājuši. Bet iekšē viņi neslo. Un lieta ir tāda, kad mēs arī esam saglabājuši. Jā, jā. Un to mēs tajā turētas konferencē konstatējām. Vācieši saka, ka viņi vairs nav saglabājuši. Itāļi pat nav vairs saglabājuši. Eiropā un, nav. Un tagad, ka bija turēdā saugrieši, taču atbrauc no Vācijas, un viņš vēl tajā, viņš teica vēl, kad viņš speciāli brauc redzēt, jo viņi lūk nesot saglabājuši, bet mēs esam. Nu, tā ir tā lielākā vērtība. Es gribētu mazlietiņu 5 minūtes paņemt šo mūsu brīnišķo laiku, lai pastāstītu par ļoti neparastu cilvēku, Valerjanu, kurš ir izdevis grāmatu Latgaļa etnocīts, noliektā civilizācija. Grāmatu. Es biju arī uz viņa te priekšlasījumu, un kas ir interesanti, ka viņš gribēja aizstāvēt, viņš ir žurnālists, viņš gribēja pie mums Latvijā aizstāvēt valodniekos, aizstāvēt disertāciju, viņam neļāva, jo viņš gribēja aizstāvēt latgaļu valodā, viņam pateica, tādas valodas nav. Un redziet, tā ir tā mūsu lielākā problēma, kad viņi tieši to, kas ir cēlons visam, viņi noliedz. Un to, kas jau ir mutācija, un pēc tam, ko viņi muļā mums liek priekšā ka lielo vērtību, runājot par mūsu literāro valodu, tā ir pārveidotā ledgaļu valoda. Ledgaļu valodu Enzelīns pārveidoja, pazeminot tās vērtību. Kādā veidā? Tas ir tā, kad uz viena pantmēra es neprotu īsti latgaļu valodu, es mēģināšu pateikt, muna mīļa momuliņa, muni mīļa audzināja poti, mote dubļus brīda, muni nesa rociņā. Un manā mājaslapā jūs varat atrast, bīne analizēja skaņas, krāsas, un O un U burti ir tieši mīļuma burti, mīlestības un saules burti. Tā vietā Enzelīns uztaisīja mana mīļa māmuliņa, A ir materialistiskais burts, jūs jūtiet, kā viņš noslīdzam josts vietas. Mani mīļi audzināja, pati māda dubļus brīda, man nesa rociņā. Līdz ar to es gribu teikt, kad nemitīgi notiek šie pārveidojumi, lai mēs gal rezultātā mums tiek uzvilkt mankurt cepur, lai mēs aizmirst, no kurienes mēs esam nākuši un uz kurien mums jāiet. Bet jāteic, ka visi gandrīz zin šo vārdu Akaša hronika, un es gribu pateikt, šis informatīvais lauks pastāv, neko nevarēs noslēpt. Un vajadzīgā daudzumā mēs saņemsim šo informāciju, un nevis viens cilvēks, bet daudzi cilvēki, tikai katrs savā jomā, jo, piemēram, es nevaru kā Tesla saņemt fizikā zīmējums par elektrību no informatīvā lauka, bet es varu saņemt tas, kas man ir tūs, tādu informāciju, un beigās mēs sakārtosim savas lietas, bet, protams, būs kaut kas zudis, bet kaut kas nāks arī klāt pie tā, ko mūsu senč ir nesuši. Es nedaudz par šo Valerjānu, tātad, ko viņš bija izdarījis? Viņš pats ir no Latgales,
Nedaudz nolasīšu viņa biogrāfiju. Tātad Valerijāns dzimis 1960. Gadā Latvijas PSR Balvu rajona vecumu ciem padomē Kozīnas ciemā. Mācījies Krievmalas un Viļakas pamatskolās un Cēsu meža skolā. Vidusskola beidz Sogrē, studējis LVU filoloģijas fakultātei žurnalistiku. Tas ir no 1978. Līdz 1983. Gadam un Latvijas Universitātes filoloģijas fakultātes maģistratūrā dialektoloģiju. Strādājis Jelgavas laikrakstā darba uzvara žurnālā Horizonts, bijis Visa vienības Maskavā dzelzceļa avīzes Gudok, personīgais korespondents Baltijas republikās. 1992. Gada janvārī atjaunojas un līdz 1998. Gadam vadījis laikrakstu Latvijas dzelzceļnieks. No 1996. Gada līdz 2008. Gadam izdevis un rediģējis laikrakstu Olainas avīzes. Šobrīd atgriezies pie valodniecības un žurnālistikas darbojās šajā jomā rakstīs stāstus un lugas, kuras iestudēja Jelgavas teātrī. Krīt gar zemi mati gaisā. Tas bija 1995. Gads. Un tā tālāk. Te ir stāsts par viņu samērā plašu. Kur ir viņa vērtība šī cilvēka? Pirmkārt, viņš saka, viņa novadā, tātad viņa Balvu rajonā ir visperfektākā senā ledgaļu valoda. Viņš pētīja salīdzinājumu, viņam ļoti interesēja, un es viņu saprotu. Viņš pētīja latviešu literāro valodu, salīdzināja ar sanskritu. Viņš ledgaļu valodu salīdzināja sanskritu, un viss interesantākais parādās tieši tas, ka ledgaļu valodā visvairāk vārdu sakrīt ar sanskritu. Un tagad viņi tā nomaut tie ledgaļa to kristietību, ka viņi ir paši, viņi ir aizmirsuši. Viņi ir tie asi, tie pirmatnējās latvietības garīgās dimensijas nesēja, viņi to ir aizmirsuši. Viņi pielūdz svešs arhetips, viņi ir norobežojušies no savu kultūras mantojumu caur šo kristietību. Bet es domāju, ka arī starp viņiem man ir daudz paziņas, kas tomēr sāk mīt pareizo taku, un nekur tas nepaliks, gan jau visi atgriezīsies uz šīs pareizās takas. Vēl ir interesanti, ka daudzas lietas, kā škola, mēs uzskatām, ka tas ir krievu pienesums, ledgaļu valodā izrādās, tas ir no jau sanskritā. Un tādas ir daudz valodas. Grāmata bieza, šajā grāmatā ir pie 500 lapspusēm. Tāpēc jau krievi arī grib pierakstīt tā sanskritu savai valodai, bet īstenībā jau tā nav. Jā, bet īstenībā es pateikšu, ko viņi ir izdarījuši. Es šodien jums šo materiālu sagatavoju. Ko viņi ir izdarījuši? Es 2 gadus studēju slāvā āriešu veidus un nevis savu prieku pēc, bet zināšanu dēļ. Man tieši interesēja. Un ko tad viņi raksta? Viņi raksta, ka... Un to arī Antons Rupains savā grāmatā arheolingvistika rakst, ka dainotājs uz 1000 gadiem, tas ir Indijā, iedzina purvos un ieradās 7 riši, kas ar viņiem harīskai tā ir karu un tā ir viņu rakstība. 7 arī ir viņu skaitlis, nevis mums ir 9. Ieradās 7 šie priesteri žrečiskai pismenos skaitās šī karūna. Tātad... Rišikeiša vēl pilsēt. Jā, un viņi pārrakstīja šo ledgaļu valodu ar karūnas palīdzību. Un tā tapa sanskrits. Un viņš nav senākā valodā. Senākā valoda ir dainu valoda. Pat cik es negribu aizņemt jūs laiku, te varētu nolasīt, ko tas nozīmē tā karūna. Bet es negribu aizņemt jūs laiku ar šo, es gribu jums pastāstīt pavisam ko citu. Par Antonu Rupaņu grāmatu arheolingvistika, ko var Agnī ir ieskanējusi, ir lasām manām nodibinājuma mārsloks, nevis manā, jo Ramans arī ir nodibinājuma dibinātājs mūsu mājaslapā, www.marasloks.lv, kur var lasīt par Antonu Rupainu un par šo grāmatu arheolingvistiku. Mēs atkal atpakaļ Radio Merkurs ēterā. Man šeit ir Irene Saprovska, tagad gribu pastāstīt par Antonu Rupaini, par viņa darbiem.
Nu, lūdzu, Irene. Jā, par Antonu Rupaini ir tiešām man ļoti interesanti, kad, ja jūs aiziesiet bibliotekā, jums pateiks, kas tas tāds ir. Viņi palikuši zem plauka, tāpat kā pa brastiņas prasīja. Man saka, kas tas tāds ir. Iedomājieties, ka bibliotekārs ir studējis Latvijas universitātē. Es viņam prasu, kur jums stāv brastiņa grāmatas. Viņš saka, kas tas tāds ir. Tā kā lieta ir ļoti nopietna, ja? Es gribu par Antonu Rupaiņu sākvārds no grāmatas arheoli, tā te ir sākvārds, tas ir ievads acīm redzot, ja? Es izlaidīšu lielu daļu no tā, kas man liekas, bez tā mēs varam iztikt šodien. Valodas ir galvenās, toties visvairāk aizaugušās takas. Jo sanāk valoda, jo tās mazāk saskatāms starp latiemītiem vēlāko valādu tekām. Šis apstākļus prasīja atrast valodu vecumu pazīmes un aizvedza līdz cilvēces bērnības laikiem, kad pirmatnējais cilvēks sāk kā bērns izrunāt pirmās skaņas. Pirmatnējo skaņu un to attīstību pētniecību nodibināja arheolingvistikas pamats. Tātad viņš atgriezās ārkārtīgi lielā pagātnē. Šis pētniecības lauka liela atziņa nākas manai dzimtajai latviešu valodai un īpaši veco ledgaļu runai, kas atbalso senseno purū, kuru, borusku, tolovu, latavu un solonu dialekts ar daudzām izloksnēm. Šie dialekti un izloksnes uzrāda fonoloģiskās attīstības kāpnes un liek tās meklēt arī citās valodās. Veco dialektu iznīcināšana steidzināja izmantot dzīvā runā dzirdamos senvārdus un gramatiskās formas. Jaunās ēras centieni radīt valstu robežas viengabalainās nācijas simtiem gadu klusināja daudzu senos dialektus. Vācu romantisko filozofu Hegeļa un Šellinga mācība par kultūras misiju, kas 19. Gadsimta sākumā tika lasīts no augstskolu katedrām, un dzīvi tika diskutēts Eiropas lielvalstīs, radīja kustību, kas sāka pārtautot ciltis. Piemēram, no dzimtniecības atbrīvotie balti iejūsmojās savas kultūras veidošanu, bet atdūrās uz ierobežojumiem. Lietuviem un latgaļiem tika noliekti raksti latīņu burtiem no 1865. Līdz 1904. Gadam. Dekrēts parakstīja vācu izcelsmes Viļņas ģenerālgubernators Hoffmans 1865. Gadā. Tātad aizliedz rakstīt, vēlāk nāca krieva aizliedz, latgaļiem runāt vajadzēja tikai krievu valodā, kāra, šilts uz krūtīm. Jūs saprotiet, ka viņi zina to senumu. Un cik interesanti, ka tas jau ir mans, tas nav teksts, ko es lasu, bet ir interesanti, ka par mūsu valodu saka arhaiska valoda. Bet, ka viņi sāk runāt par mūsu tautu, viņi saka, viņi te nesen. Viņi te parādījās 100 gadu apakaļ, jā. Viņi nav nekad bijusi. Jāsaka, ka ciltīm nevajadzēja valstisks veidojums, viņi varēja tā klīst un meklēt labākās ganību vietas, jeb apmesties vienā vietā pēc saviem ieskatiem. Valstisku veidojumu vajadzēja tikai daudz vēlāk jau, kad Eiropā sāk valsts veidoties. Tātad ar šiem dekrētiem kā ar zārku segām tika pārklāts senās baltu cilts laikā, kad tika intensīvi pētīts veidus un zenda vesta, kad vecās izloksnes varētu veicināt senrakstu pareizi izpratni. Filologu balts uzskatīja par iznīkstošiem un nelietoja viņu dialekts un senvārdu jēdzienus, idiomu skaidrojumus. To vietā lietoja klasiskās valodas, tad persiešu zenda, pazenda, palau un teutoņu dialekts, kas bija jaunāk par baltu dialektiem. Tālāk, zinātnieki sāk plašos apmēros lietot mirušo cilšu nosaukums dažādām terminoloģijām. Tā kā tagad, ot, pagāni, paganka, laimes slimība, ka tev iekort ērts, ir mūsu laime ielikt, un tā tālāk, degradē sakrāls lietas un jēdziens, ja? Lasīsim tālāk. Gramatisti un leksikona sastādītāji pārveidoja vārdu formas un piedeva tiem citas nozīmes. Tā zinātnes vārdā tika izskaustas liecības par tālo senatni.
Senatnes pētniecība tika uzticēta tikai nedaudz vēsturnieku kompetencē, kur tikai par retam atraka kādu senatnes piemineklu. Tāpēc rodas prasība pasteidzināt senatnes pētīšanu ar senvalodas palīdzību. Šinī apcerē galvenā vērtīga tika piegriezt seno indiešu leģendām un tradīcijām, jo pēc profesora Šmita un daudz citas senās folkloras un mitoloģijas pētnieku atzinumiem, indiešu tradīcijas ir vissenākās, bet to gan var apstrīdēt. Vēdisko un purānisko rasks liecības ir konfrontētas ar Zenda Vestas, meksikāņu un peruāņu tradīcijām un citiem seniem rakstiem, kas atspūguļo senākos laikus. Ievads arheolingvistikā nav domāts kā sistemātisks zinātnes traktāts, bet tikai spāles pieskāriens dažiem senvalodas pētīšanas principiem. Nu, lūk, es iesaku to, Agnī tā ir izdarījis, ka to arha var viņu nolādēt lejā un viņu var lasīt. Un es jau, Raman, tev teicu, kad tur patiešām, es tagad atvēršu šodien lasīju, kad latviešs Tora raksta Antons Rupains sauc par baltajiem lotusiem, bija augsta garīga apziņa un lielākā dvēseles tīrība. Un par to, jā, un par to runā arī mūsu tautdziesma. Ej, dieviņ, tu papriekš araso zobentiņu, es tavās pēdiņās ar balto dvēselī. Es gribētu jums par vienu lietu izteikt tādu domu. Pirmit ļoti ināri precīzi, ļoti runāju par to latgaļvalodu. Tas mums visiem zināms, ka tas ir pamats un bāze. Bet vai mums nevajadzētu ņemt vērā situāciju, ka to izmantos visi tums spēki? Kamēr mēs neesam atguvuši savu valstisko vienotību un spēku, varbūt, ka šo lietu varētu kārtot kaut kā mazliet savādākā veidā, lai neizraisos konflikts, kur izmantos mūsu ienaidnieki, jo šobrīd tiek veidots ļoti, ļoti asa katru momentu, kur vien var šķelt, tas tiek izmantots. Un varbūt, ka šī ir tā lieta, kur vajadzētu kaut kā daudz gudrāk darīt. Es varbūt kļūdot, bet man tā doma rodas, ka tā ir ļoti, mūs var radīt mazliet citu pavērsienu, nekā gribētos mums un, teiksim, minārai. Es tev tomēr gribētu atbildēt šādi, ja? Es teicu, ka interesi uz mūsu zemi, ja agrāk viņi nāca ar kariekšā mūsu zemē, ta krievi, ta zviedri, ta poļi, ja, nāca. Tad tagad viņi garīgi mums lien virsū. No viens puses lībieši, somi, zviedri, no otrs puses krievi, tie inglingi vēdanti, kas te jau ir pārklājuši, es gāju divus gadus uz viņu lekcijām, viņi iespaido savu auditoriju un ļoti paņēmuši Latgalu un tā tālāk un tā tālāk. Tu saproti, tas viss notiek un tieši tāpēc ir jārunā tā, kā tas ir, lai beidzot latgaļi nevis pieslienās slāvāriešu veidām, kuri pilnīgi cita arhetipi, viņi aizies, teiksim, kaut vai no kristietības, bet aizies uz slāvpus. Mums ir jāliek viņiem tā saprašana, ka tas, parunājot par tiem slāvāriešu, jā, un vēl ir interesi Eiropas, no Eiropas puses vāciešiem uz šito zemi, viņi vēl nav aizmirsuši, cik te ir labi. Un vēl galvenais tāpatās, kā Igors Berkuts, ka viņš saka, debes Izraela viņiem ir būs Ukrainā, viņi iekārojuši šo zemi ir, jo mums ir daudz saldūdens. Viņi viņu ir iekārojuši sev. Tāpēc to mēs nejūtam, varbūt katrs, bet es to jūtu. Līdz ar to man jāsaka tam Letgalim, ka tu esi pirmiemesls, ka tev nevajag pieķerties tām svešām garīgām lietām, kas neatbilst tavai augstai garīgai apziņai. Tev viņi jāceļ līdz dainām, kuri Dievs laimāra, nevis līdz Kristumu un Jahvem. Es gribu atbildēt. Tieši to es gribēju pateikt. Viņi nobeidz tieši ar to, ko es gribēju teikt, ka tieši uz Latgali jābrauc un jārunā tieši ar pašiem celmiem. Viņi ir un viņi būs. Jā, bet un ne, es man vienu brīnumu gribu pateikt, kas notika Indijā, kad ieradās Latgaļu meitene Evija Malkevičajā. Viņa ir malno keramiku strādā, stostus, darbiņīcis viņa ir savas, un viņa divu mēnešu laikā apguva kokles spēli pati. Ar 12 stīgām kokli, un mēs kopīgi uzstājāmies uz Indijas lielās skatos, aizsīsies konferencē, viņa dziedāja sajai bramaņi augstajā kalnā, latgaļu valodā, un es astabulīt piespēlēju.
lūk, jums šis brīnums jau notiek. Jau notiek. No Latgales atzimst Latvija. Gribam mēs to vai negribam, mošķi tur ņemās, neņemās. Gribam. Nē, es runāju par tiem, kas negrib, protams, mēs gribam. Un mēs zinām, ka Latgale ir tā māte Latvijai, no kurienes atkal nāks atzimšana. Valoda ir saglabājusies. Mātī Māra, nevis Marī. Cilvēki. Arī garaspēks un spīts. Māte, jā, Latgale. Viņi ir izauklējusi lūk šādus cilvēkus, kas nes šo mūsu gara gaismu un, un dara visu, lai šī gara gaisma attīstās. Un ja turētā mēs atkal vadīsim šos svētkus, tad šī koklētāja būs tā, kas latgaliski dziedās dieva aicinājumu ar kokli. Un tas jau nu būtu ļoti labi. Un arī cīnītāji bijuši. Tas viņi ir cīnītāji. Koskans. Viņi ir gara gaismu. Cīnās par mūsu visu kopīgo dievišķo spēku. Un, un, un paldies Dievam, ka tāda cilvēka, un kur es viņu sastopu, iedomājies, Indijā. Nemaz nezināju, Kevins atved vienkārši meiteni, saproties, un viņš pats jau negrib būt vācietis, viņš grib būt latvietis, tas Kevins no Vācijas, kas ir atbraucis, ja? Viņš grib būt latvietis, viņš grib dzīvot Latgalē ar šo meiteni, ja? Un nest mums kopīgi šo gara gaismu visai pasaulē. Iedomājies, kas notiek, jā? Katrs gribēs būt latvijas, nu, bet par ko es tev stāstu, tas arī notiek. Runājot vēl par to Latgaļu valodu, es gribu pastāstīt par tiem inglingiem, kad tas Radoslavs, kur mēs visi labi zinām, es gāju 2 gadus uz viņu lekcijām, un tikai 2. gada beigās viņš, viņš saka tā, kad mēs, san krievu valodā, san slāvu valodā, viņš teica, mūs saprot ledgaļi un latvieši. Es saku, nu, pasaka kaut ko. A, saimo tevīm porunāt. Es saku, nu, sveiki. Tagad jau viss skaidrs. Ejam porunāt. Tātad ejam porunāt, tātad vārds sakot viņiem... Šī mūsu valoda bija, kā Rupēns saka, tā bija pirmvaloda, un tad nāca tas Bābels turns, tad tā melnā hidra, un viņi sajauca Bābels turnī valodu, kad beigās ir tā teiksmā pa Bābels turni pateikts, ka cilvēki vairs nesaprata viens otru un nevarēja runāt arī uz Dievu. Pareizi. Tāpēc, ka sajauc, tad bija viens kārtību. Pasaules uzskats un viena kārtība. Un mūsu dainas, man jāsaka, ka mūsu zemē bija ķelti, ļoti ilgstoši, tie bija kaujas cirvi, 8 tautas, pirms viņi nodibināja savas valsts, jēļi, velsieši, viss pulcējās pa mūsu Latviju, tāpēc mums tik daudz toponīmu, hidronīmu, nesaprotam it kā ir. Bet viņi te ļoti ilgstoši atradās, kamēr zināja, cīnījās ka pret centrs, Romas. Centrs, jā, un viņa centrālās dievības bija Rigantona un Tigernonus. Tātad, un Rīga. To no mums arī slēpj, ka Rīga bija patiesībā centrs. Verdzības iekārtai Romai lielākais pretestības centrs. Jā. Lielākais. Ko mēs varam pateikties šim ķeltu tautām visām, kas te izgāja cauri? Jā. Viņām, lai būtu par druīdiem pa bardu, viņiem jau gan pērkons bija ozolā, tas bija viņa dievestība, tāpēc, ka viņi karoja, viņiem bija tie ķelti, viņi cīnījās pret Romas verdzības iekārtu, jo mūsu baltās tabula rasa tautas, viņas nebija radušas pie verdzības, tā nāca no, kā saka, no Mezopotāmijas, no turienes nāca šī viss lieta. Kas, par ko mēs varam pateikties, lai kļūtu pa bardu? Dziesminieku, Ramanta, bija 20 gadus jāmācās 20 000 dziesmas. Un ticiet man, ka pateicoties šiem bardiem, tās tautas dziesmas, jo vārds daina nozīmē saprast. Tā bija Dieva likumu grāmata, pēc kuras dzīvoja visas šīs tautas. Tēlēnā domāšana bija dainās. Jā, bet tur bija likums iekšā mūsu, dievišķais pamats, likums. Pamats, ja tas bija kon, kā krievi saka, kon, a tagad zakon, un zakon aiz, raksta divi simt sorosieši saimā. Cik divaini, ka tieši par to, ko es gribēju galvā noskanēt, gribēju pajautāt tieši par hidroniem toponīmiem, un tieši tajā brīdī tu to pateici, abrīnojami. Es vēl gribēju, es domāju, varbūt jūs dzirdēju, būtu interesanti zināt, nu ko tomēr, varbūt ir iespēja, nu ko nozīmē
aivieks, ko nozīmē dagda? Ko nozīmē, nu, ir taču tie īpatnē vārdi. Edgaram Šeinbergam ir sensorum grāmata, kur viņš, viņam bija septiņas, viņš ir taisaulē, viņam bija septiņas vārdnīcas, viņš zināja šīs ķeltu valodas, un viņš skaidro, vanaks ir vienā no tām valodām pāri visiem stāvošais. Kauguri, gaišmatai no ciems. Un tā tālāk tikai es nevaru pateikt, vai... Man viņas bija, bet man ir nočiepuši. Man viņas apakšā stāvēja. Bet viņas ir cik eksemplāri, bet ko arī... Nē, viņš bija izdevusi viņas printā, un tikai divas viņam bija iesietas, viņam dēls ir arhitekts. Bet es jums varu pateikt tā, es sarunāju, es dabūšu laikam. Man bija visas viņa 20 grāmatas. Jā, un viņam ir grāmatas Rīga pirms Alberta, viņam ir grāmatas Paleo Grieķi Lietuvieši, Lietuvieši ienāca šai teritorijā pakaļ dzintaram, un tā tālāk, un tā tālāk. Ārkārtīgi, pilnīgi, viņam bija mīnusi, šodien es par tiem nerunāšu, jo viņš uzskata, ka nebija tāda latviešu tauta, bet viņi veidojās no šo tautu valodām. Bet bija otrādi šīs tautas, barojās no mūsu valodas. Viņam bija savu mīnus, bet kuram nav? Ja kāds saka, viņam nav viena blusta, viņam ir 12. Un ja viņš saka, dēļ viens blusts, viņš pirt nekurinās, ja? Tad tā ir viņa problēma. Varbūt varētu mazliet kaut ko no tās egzotikas, ko mūs ir, no, mēs jau pa politiku visu vairāk vai mazāk ikdien runājam, bet Roman, tieši tas varbūt ir vēl kaut kas, ko neesi pateicis par Indiju. Kaut kas tāds, kas nu, lec ārā no rāmjiem vai es kas ir negaidīt. Es varu pateikt, ka visas tautas, kas ir senās bijušas, viņas Indijā vēl dzīvo. Viņas, iedomājieties, tur ir tik daudz dialektu vēl saglabājušies. Atvaino, tas ja? Nozīmē, nav asimilēts, nav izkauts, vai, kā, jā, vai vienkārši jā, tur viņas, tāda vide ir, ka tur neiznīcina. Teiksim, tur, kur mēs bijām tanī Purī, ja, tur izrādās, ka tās dialekts ir arī tuvs sanskritam, kurā viņi vēl runā šodien. Viņi ar to arī man uzsvēra, viņi teica, mēs arī runājam tuvu sanskritam. Un tā valoda tiešām atšķīrās no hindu valodas, nu, tur diezgan pamatīgi, jā. Ja es saku namastē, viņi pat var nesaprast, kas tas tāds pa vārdu, jā. Dani vārdu, paldies, jā. Viņi pat saka, man citu vārdu jau, tanī vietā, kas ir pavisam savādāks. Tā kā saproti, tur arī tās tautas dzīvo, un tas ir interesanti, ka viņi paši pēta to, tāpēc kā mums ir ļoti daudz ratniecīgas tautas izrādās. Brāļu tautas, kas vēl ir dzīves. Un dažām no viņām ir vairāk saglabājies, tas sankrīs un dažiem mazāk. Tieši tā, un pat Himalajos, iedomājies, Himalajos ir tāda Baltistāna, ja? Tur vēl ir tās mājas, kā mums, teiksim, tās viensētas, tā tur Baltistāna augšā dzīvo tādu pašu cilvēku kā mēs, ja? Un tur būtu interesanti. Gaišā kāds krāsā ir, ja? Jā. Viņiem arī rakstiski ir kaut kas saglabājies. Zīmes visas, sauļoties stabi mājās, tur Himalajos sevišķi, tas ir jūtams, ka tas visi saglabājies, kas mums ir bijis. Viņi to uzskata kā svētumu, to nedrīkst atkāpties ne pa centimetru, nekur no tā svētuma, kas ir bijis. Tas ir viss saglabājies. Ir interesanti lieta, varbūt jūs esat klāts to šeit, to visi tomēr ļoti vairāk vai mazāk pa visām tēmām zinoši. Ir interesanti informācija, kur man izdevies pārbaudīt, bet par pirmo krustnešu laikiem, kad visi tie mūsu raksti, pergamenti, tāšu ruļi un akmeni pakauti ir savākt uz Romu un jā. Šai dienai nav. Jā. Es Ramā gribu tā. Atbildēt. Īri Sošiņa, žurnālisti. Viņai bija žurnāls dziedinātājs vai dziednieks. Jā. Madonā atrak pirmskristietības ruļu. Raksts mūs un izved momentā uz Zinātņu akadēmiju un uz Vāciju. Pēc tam pie Gaujas tilta atrada festas diska līdzinieku. Jā, pie Gaujas. Aizved uzreiz Zinātņu akadēmijā, tur masoni, ja? Uzreiz uz Vāciju projām. Un tā kā Romas pagrabos ir viņiem paniskas bailes, ka mēs uzzināsim. Saproti? Un jāsaka tā, kad neskatoties uz visu, un interesanti vēl ir Rasma Rozīte. Pie amats, milzīgs akmens, kuri virsū no Ēģiptes tā grāmata, uz vienas ir divi vīrišķie tēli, tādi, kā teikt, gandrīz vai kā, baltie.
Ja? Un uz otra bija kaut kāda zīme, tur čūsk un vēl kaut kas. Man ir tā fotogrāfija. Nu, un arī to mums nesaka. Saprot, viņi mēģina visu viņi laiku šo... Viņi mēģina tādu, mums nemetīgi iestāstīt, mums... ka mēs esam kašķīgi tādu, un es jau teicu, ka mēs, es tam biju man tādās mācībās, mācīsimies no krieviem. Viņi saka tā, mi takie duševni, mi takie harošie, mi tak, tak ļubi, mi tak, zin, un viņi nekais nesēž sev pelns uz galvas. Mums tā ir iestāstīts, un tas sīkais, viņš tā noplok, un tad viņam liekas, kad viņš kā papagails atkārto. Nu jā, mēs esam tādas, ka es esmu ļoti maz satikusi skaudīgas latviešas. Es nezinu. Bet tas ir ļoti normāli, ka okupanti mēģina garīgi iznīcināt apspiestās tautas. Paši nē, tas ir sakas, tas ir upuri, kas to dar. Tie, kas stāst muļķības par savu tautu, tie jau ir zombētie upuri, tie mūsu sakropļotie cilvēki, kurus vajag glābt varbūt. Bet par tiem jau mēs tādu runājam, ka celies Latviet mosties ir Valdim Štēnam grāmata. Jā. Nu mosties beidzot. Lūk, un tieši par, viss tas, ko mēs darām, jau ir, šī jēga jau ir ietverta tajā, ko mēs darām visur katrs savā vietā, jo, principā, vienīgi iespēja šajā situācijā, ka mēs esam katrs savā vietā, jebkur, kur tu esi, tev ir jāsaka, jāstāst un jārīkojas. Tā, kā liek tavu sirds un tavu latviskā apziņa. Jā, bet redzēt, Valerijanam neļauj nokārtot viņa disertāciju, pateica, ka tāda letgaļa valoda nav. Bet mums viens deputāts gribēja nabadziņš arī svērest nodēt letgaļu valodā. Kādi jēzgs atcēlās, varētu domāt, ka viņš grib franču valodā pateikt. Un Lietuva arī bija interesants incidents ar vienu pētnieku, kas pētīja tieši latviešu dainas par Dievu laimu Māru, ja? Un tā īnī, kas skaitās tagad krīve, Lietuvas krīve, ja? Viņa teica, kas mums nav savu dainu, kāpēc tev jāpēt latviešu dainas, ja? Nikri metās virsū tam cilvēkam, kurš gribēja izpētīt ar to vērtības. Par to saimā, par to deputātu, tur bija interesanti interneta komentāros. Es pamanīju tādu interesantu savdabīgu lietu, ka viņu ļoti dedzīgi maksimāli aizstāvē Kremļa troļi. Un tas ir viens no tiem variantiem, kas ir tas šķelšanas variants. Jā. Viņa kaut kādā veidā tas ir jāmēģina pastāstīt, kāpēc viņam bija šīs tiesības. Un ka tas nav pret, bet tas ir par. Es biju Latgalai konferencē 5 dienu bez maz, kur tas ir gads apakaļ. Kur tieši kristīgās viss atbalsta punkti. Lietuva, Roma, visi rīkoja aptauju, bija gadu rīkojuši aptauju. Lai vēlāk bija uzstādīts jautājums, vai Letgals sev jūt kā latviets vai kā kristiets. Beigu beigās viņi nonāca pie, ka Latgals sev jūtot vairāk nevis kā Latgals, jeb latviets, bet kā kristiets, jo tas esot izdevīgi. Jā. Romas baznīca ir ļoti stipra. Un nevis tāpēc, ka tas viņiem ir, bet tas ir izdevīgi. Lūk, tad, ka būs izdevīgi būt latvietim, tad viņi visi laikam kļūst latvieši. Bet cērā laikā nacionalitātes saucās nevis latgalis, bet katolis. Katolis, jā. Lūk tā. Tad no turienes jau tas nav. Nu, pa to Romas baznīca ir tā, ka tā ir visbagātākais pasaulē. 936 līdz 940 triljoni, tas vairāk nekā Rotšildiem Rockefelleriem kopā. Tāpēc viņi var būt kā bagātajam laiza zābakus vai vēl kaut ko. Mēs atkal Radio Merkurs ēterā atpakaļ un gatavosimies mūsu šīdienas raidījuma nobeigumam. Nu, uz ko mēs palikām, Irēnī? Mēs nolēmām vienoties dziesmā. Mēs esam ļoti optimistiski noskaņoti. Man ir tāda mistērija viena pēdējā, kas neietilp nevienā grāmatā, kuri teikts, esat mierīgi ļaudis, kas saprot, kas nesaprot, guļat. Dieva ziņā ir lielie pasaules riti visi. Lūk, šī pēdējā ābeļa koka laiva dar, abi gali pazeltīt, dieva dēli īrēņi saules meitu vizināja, tas ir saules laikrits. Un šo dziesmu, kad dzied, jūs jūtat, ka tā nav tā folklora, kur mēs vienā toņkārtā dziedam, cik viņa skaisti vibrē un cik daudzās, teiksim, cik tas ir, nu es nezinu, Ramant, es neesmu mūzeķi, tev labāk pateikt. Un tas ir tēlaini, jo mūsu dainu valoda nesa tieši to tēlaino domāšanu.
Tāpēc daudzreiz mēs šodien it kā dzirdam un redzam, ka te ir, kas ir, ja? Bet mēs vairs nesaprotam, kas ir. Tā ir tā tēlēnā domāšana, kas kādreiz dainu valodā dziedot mēs runājām, tas arī šeit ir atspoguļojās. Viss bet notika. Pati melodija ir skaista. Un melodija, protams, bija, nu kā tad bez melodijas jau nevarēja. Jo Dainis jau tika izdziedāts, viņas netika vienkārši runātas. Dievam patīk greznas dziesmas, tieši tā. Ļaudīm nieka valodas. Jo mums bija Dainu dziedāšanas valoda. Mēs runājām dziedot Jā. Kādreiz. Paldies, teiksim, Jurim par, par iespēju parunāt radio. Un laikam šovakar ir jāsaka ar Dievs. Vēl kādu novēlēm mūsu klausītājiem, līdz raģiju beigām vēl kādas 3-4 minūtes. Gribas novēlēt mūsu tautai arī izturību, jo laiks ir ļoti straušs, ātrs, lai dievpalīgs visai tautai un lai nāk šis dievpadoms, lai mēs esam redzīgi, dzirdīgi un modri par savu tautu un tēvzemi. Teikšu paldies Irenai Saprovskai, Ramantam Jansonam. Baltam, Dacītei un Maijai. Teikšu paldies mūsu mīļiem klausītājiem par uzcītību, pacietību klausīties. Mūsu raidījuma atkārtojums būs svētdien, pulkstens pusdesmitos līdz pusdivpadsmitiem. Un naktī no pulkstens diviem līdz četriem, kas nevar svētdienas rītā paklausīties. Un vēlreiz paldies visiem un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies!